Alo. Var Cerdet. Var Cerdet ya. Tadla abi çam. Çam ve çam. Dakika niye zaten yok. Tvay mı? Čau, zanebes, sen neredzēt. Kas man te WhatsAppā kāds rakstīja, hane? Pomparam. Var dzirdēt, ja? Pa jāpagriež skaļā. Var dzirdēt. Jārunā klusāk. Jūk prātā bišķi. Jāpaspēlē bišķi 11. fērma, kamēr izdevība. Tas ir tā. Tā, kas tagad jādara? Brā, es ceru, ka tie traktori nebūs pa skaļi pagaidu. Baigi, man liekas pa skaļi. Nu, iet visādi. Iet visādi, kā kurā brīdī man grūti pateikt. Lai mums šitā ir joprojām ir problēma, no kuras vajadzētu kādreiz tikt vaļā. Tā, bet labi jāsāk kult laikam. Čau! Pētļa. Interesanti, čau, čau. O, jā, blē, nevelk. Blē, tu beigsi vibrēt. Zajebali. Jāatbild, pagad tu sākšu rubīt. Hola, hola. Jā, paldies, Lomik. Čer laika ar Lomikam, Lomiksē. Tūlīt sākšu rubīt, tūlīt, tūlīt. Man te jāatbild. Aktīvi sarakstu WhatsAppā. Hei, Lomik. Aha, klasiks ar paman... Pamanīja... Parādījās. Pa ilgiem laikiem, jā. Tā, labi, jāsāk kaut kas darīt. Tā, šitas maucus Hirewalker turpina, jo man ir... Kaga, šitam bija kaut kas iekšā? Nē, tukšs. Man torņos, tā. Jāpaskatās, kaut kas torņos ir iekšā. Nē, torņi tukši. Labi. Vai vēlos? Jāizmauc kaut kas nopuls laikam. Tā, kurš lauks vēl bija? Jā, kur man tā liekas, tie lauki bija nokulti. Jā, kāp šitie treķi. Tas būs tūj pabeidzis. Aizmokspas. 13. labāks? Nē, man 13. nepatīk. Kaut kā nezinu, man viņš liekas kaut kā nezinu. 13. Man... Es 13. man liekas vismazāk es spēlēju no visiem farmingiem. Jo... Steamā man nav visi stundas, jo man vēl disks kaut kur 13. mētājas. 15. man... Nē, 13. man nebija disks. 15. 17. 19. man nav diska. Te kaut kā... Tā, tu pabeidz, apskatīsimies, vai tas lauks ir nokūts. Vai tur vispār jēga ar kombainu līstu. 13. vienīgais atrodas, ka es sāku spēlēt, kad tu bija tie modi iznāca tiem... realistiskākiem, kad tipa tu brauc pret kalnu un tu nejūti tik traki to, nu kā lai saka, strādā viss fizikas bišķi reālāk, bet nu, es viņu nespēlēju daudz. Es tajā mapē man tā liekas nokpirkt labi jau kāds 3-4 lauks un tad viss. Kaut kā tā. Man liekas šito lauku mēs kūlām gan, bet vai novācām salmas? Jā, pa salmu arī novākt. Jā, man uz apakaļ kultivēt. Man, čau, sīci, man. Man, tev bija visu lauku? Jā, paldies, mamma ir sveicina. Bija visu lauku? Nē. Es man kaut kā, tā šito man nevajag. Kaut kā 13. nevajag. Nezinu. Man nav kameru, vajadzēja jau kameru arī tikai pielikt. Šitāda streamošana pagaidām nebūs baigi regulāris, vienkārši, nu tā sanāks, jā. Tā sanāca. Pre... Ko? Kā bija nolaist lejā? Vēs taču spiežu. Vēlāk Ints pievienos, es arī multiplēram augstu. Kāpēc nespēlē 19. fermu?
Tāpēc, ka es tagad 11. gribas uzspēlēt. 19. spēlēsim tad, kad varēs pārējiem arī spēlēt no normāli. Tagad 19. es jau tagad tā ne. Jā, paspēlē kaut kas cits. Tā, labi, tagad. Jā. Kurš to izdarījis, pat neatceros. Ko mēs toreiz mēģinājām darīt viņu laikam? Kā mēs to dabūjām gatavu? Nezinu, ka Inns ienāks Discordā, tad arī redzēs. Čau, Jack Daniel! Čau, čau! Zini, kas man besī tagad YouTube? Kas, ka tagad... Tu jau veģis pieteicies jau kad uz FS19, bet tā arī neatnāca. Kad besī YouTube, ka vairs tos abonentus, tu neredz visus tos cipars, tagad ir apaļš cipars un viss. Bet tā ir huiņa. Nezinu, kurš tipa tur bija teikts, ka tur kaut kādi teica, ka daudz to ir gribējuši, lai nerāda. Bet man tā liekas huiņa. Nezinu, kāpēc. Es nezinu, kāpēc, bet vienkārši man tā liekas huiņa. Es nezinu, kāpēc tādu vispār vajadzēja ieviest. Tur tā liekas. Jā, šitas relikvija baner. Nu, kā jau Kvasikas teica par to serveri, man vēl grūti spriest. Var sanākt visādi, var sanākt baigā šais, ka vispār nekāds servers nav, bet tas nav atkarīgs tīri no manīm, jo man te šodien baigi mainījās višķiņ te viss tās mājās tās bišķi padarīšanas, un tas viss man baigi manā strīmošanas ziņā var iegriest man, iespējams. Bet vēl nemāk pateikt, kā būs. To pirmdien redzēs. Pagājuši gadu, cik servers maksā, es... Blēd, domāju, es atceros! Es jau vats! Es nezinu... Es vairs neatceros, man devis kaut kāds 11 eiras, es maksāju pa tam... Cik 10, 12 vietām, cik bija tad? Man tā liekas. Cik sejmašīna maksā normāli tagad? Ā, te jau bija tā, kombaina, trailer, implementi. Blēd, 3 metri, nē. Ā, man jau miglotājs bija. Tā, bļa, man 8 metri sēmašīna jāpēr. Es tu loks. Tā spēle ir loks. Da, 3, 3. Labi, ar modiem es nespēlēju, nafig. Neuzdzēt šal. Nu, klasika jāskatās, kā man te ies, jā. Man te šovasar bijuši ļoti daudz izdevumu. Tur saistībā ar, visu, ar mājām tev un visu kaut kā, un joprojām būs vēl izdevumi, tāpēc, ka vēl šādas tādas lietas jāpabeidz. Bet, nu, redzēsim. Es jau sākumā nepirkšu uzreiz to serveru, es jau viņu uzlikšu uz savu datoru, ja kas. Un tad, ja vienkārši būs pa daudz cilvēku, jo redz, kā pagājušajā gadā bija, ka 17. fermu es liku uz datoru, sāku tekstūras lagot, jo vienkārši cilvēku bija pa daudz, un tad arī paņēma serveru, ka bija pēc tam, nu, kad 19. sāk. Un tagad jau vairs skatīsies. Skatīsies, kā būs, cik cilvēki būs. O, petaņu kofers arī. Sākumā uzlikšu uz datoru, tad, ja būs kādi, nezinu, 4, 5, 6 cilvēki spēlētāji, tā, tad jau, jā. Tā, tad man laikam vairāk kultu nebija, ko. Nē, noteikti, ka nē, te jāmauc sēt. Gribās lielāk sēmašīm, bet nav traktoru, jāsēja to pašu. Es jau teicu, kāpēc nav 19. Es jau teicu, tajā video es pateicu, kad būs 19. fermu pa lielam. Man tagad īstai 19. Nu, labi būtu, jo man tur ir mapas, ko paspēlēt, bet man gribas šito. Šitas ir pirmais farmīs, es mums, ka mūs... O, reku, jo te ir gatavs jau, jop, vai... Ir... Jā. Tad jau, kur es te skrienu? Aiziet. Beidzot mikrofons, jā, jā, beidzot pēc 10 gadiem mikrofons. Kamera nav vēl, bet kaut kad būs. Kaut kad būs tā kamera. Kurā viģikā? Nu es tur par to es sāstīju pa to Platinum Edition, to 19. fermai. Tā es teicu, ka kaut kad ap oktobru es atsākšu, tā kā kaut kā tā. Un tas jau arī bija domāts. Un labi, es tur varbūt nepateicu, ka es to 19. fermu sākšu spēlēt baigi, bet nu... Kad es at... Nu, kā lai saku.
Nu, es nepastāstīju ar cik visu sīku smalku, bet nu, pat es stāstīju par to, ka tā nopietnā strīmošana, tā kā atsauks, es biju ļoti jūt. Kā bija ieslēgt kombainu, lo? Ar jē! Vai ne, šitam jau ar vieninieku bija jākuļ pareizi. Tagad man bija viens liekas traktors, tev laikam varētu sēt mokt. Tiešām, kur tā miskas ir? Jau uzpildi. Čau, jā, tā ir čau vispār, jā. Tā jā, vidi, ka es tur diezgan papļāpā par šādām tādām lietām, bet ne. Man jau patīk, ka tas klās tehnika būs vismaz, nu, labi, tie modi jau it kā ir, jā, bet nu vismaz būs normāli, man tā liekas. Malcam raps iekšā. Ja iesējam, tad jānomiglo. Vismaz šitas var pacelt uz emšiņu. Hai, vanio, oj, gaming. Un tā. Ja man serveris, man teiks, ir vaļā. Mēs jau tā rinci, tad toreiz solījām, o, mēs tur spēlēsim, ko tu vēl aicinājām, un beigās man sākās visi darbi. Un brasēj taču, tad divas jau. Ā, blē, ko es daru, man jau jau skultivē, priekš šitas jau nevar sēt. Ko tas kultivētājs tur kultivē, vai ir iemaucis jau dīķieši, un teiks, es tur mēs. Ko es tur veidu? Ā, viss dar. No labi, pofig, lai uzliksim, lai šitas kultivē. Man ne īpaši Valtra. Es nezinu par Valtrām vai Valtras, visiem traktoriem ar pielāgotu maukt mežām, man teiks, pa lielam. Nu, protams, nevar ar, nezinu, baigi lieliem traktoriem, samērīgiem, bet, nu, es nezinu. Valtra man, nu, Valtra ir, kā lai saka, labs traktors un viss lētāks, protams, bet nesliktāks baigi. Cik noprot, viņam uzkarīt šo akrāku un viss, bet, nu, nav tik traki. Nav tik traki. Nopirkt to Platinum Edition, paspēlēs, pastrīmos, cerams. Cerams sanāks. Jācer, ka viss būs ok. Es jau īstenībā tāpat, nu, biju domājis, redzēs rītā vai uzstrīmos. Rītā daudz ģēles man haltūri jau uzvar, te kaimiņienēm vēl kāda atnāks jau uzvar uz zemi. Pašam arī rīt jau uzvar, kamēr nav nesāk te nākamnedēļ soli. Lieta, baigi. Līdz cikiem būs streams, nezinu, redzēs, cikiem gribēsies spēlēt. Gulēt jāiet rītā. Rītā nav agri atceļās, bet nu, man nepatīk tagad ilgi gulēt, jo es parasti, ka ilgi guļu, tam man sāp galvu. Varētu domāt, ka no ilgas gulēšanas rodās pokus. Davai. Nu nē, kultaši tu bija. Tikā jā. Pa to klāsiņu būs smukts, es jau sapratu, mape ar laikam būs klāt. Nezinu. Gribējās tā kā tad nopirkt šito te collection edition, bija vien brīdi zem cena. Domāju, paskatījos tagad kaut kādu mēnesi pēc tam, bet cena uzgājas augšā laikam dēļ to Platinum Edition. Collector Edition, lai varētu smilšu, kas tā spēlēties. Nē, ziemas kastēs, sniega kastē pa ziemu ar abiem tiem traktoriņiem, kas man ir vēl kaut kāds piekaps jādabūt. Kas tev tur uzkārts? Ā, to mēs ar intu, rekur. Es neatceros, kā mums šitas izdevās, es nezinu, mēs... Jāprasa intam, intu noteikti atcerēsies, man atmiņa ieklamējas. Jāprasa intam, tas tur ir, kā, vai vēlos, es bišķi pātrs, kuļ. Un. Jā, es skatīsies, kā būs. Agrēz reiņķi, 10%, tad jau man divi bunkuri no šitā laukta būs, es neatceros, vai es viņu nomigloju, vai ne? Čau, Latvijas nebir. 11. fermā laikam nevarēja resēt to tehniku, man tā liekas. Es, ja godīgi, es neatceros, man liekas, es nezinu. Paskatīsimies. Nē, tad tikai nopirkt un pārdot, man tā liekas, nē. Zin kā, tik ļoti pierasts, ka liekas, ka visos farmingos tas ir bijis.
2009. Fērmē es ar to tieši sāku. Es to ar te nesen tā kā atsāku singlā it kā spēlē. Bet atkal kaut kas cits ir, tad kaut kas tāds, kaut kas šitas. Tad brīžiem vienkārši negribas pie datora sēdēt, atradu tur YouTube, tur smieklīgs Zīgiks paskatos, to pašu Zīgi. Gan jau zināt Zīgi to tur ceļotāju. Patīk tas, kur viņš taistu ēst, ka viņš pierijās, man tas, man tas ir labs. Viņam sanāk. Tā. Kā tam ātri diezgan kultivējās, tu varēs drīz sēt. Tas jau varēs sēt, bet nē, nefigam. Ko tu tur rūc? Izrubit zinēji! Tu sāki ar FS13, tā ir? Nē. Kā kurš sāk, jā. Es sāku ar 9. Fērmu. Galvenais es atceros, kā man bija, ka es 9. Fērmu, es pirms uzspēlēju, man parādīja. Kur man viņu parādīja? Es zinu, ka es nopirku. 9. Fērmu iznāca, man liekas, 2008. Gadā, vai ne? Un es nopirku datoru. Es skolā, vai kas man kaut kas parādīja to 9. Fērmu? Es neatceros, kas tur īsti bija. Nopirku savu pirmo datoru un bļaļ negāju, kur es biju dusmīgs. Man negāja, man tā videokarta bija pašu vakaru. Neko spēlēju citas spēlītas, kamēr dabūju citu datoru. Tur kaut kāds 3D kaut kāds modelis nebija. Es domāju, nu ko kuņa, bet jānolādē kaut kas beigās. Nē, kā nebija. Tas tik kultivē. Kultivē. Un tā. Tad 9. pēc tam tad 11. Es atceros 11. Fērmu mēs spēlējām bibliotēkā šitā te. Vidusskolā, kad gāja. Mums tur neļāva spēlēt spēlītes, un tur viens dators bija tik lēns, sataisīts, kaut kas sačakarēts baigi. Un tā bibliotekā ar tu, ne, nespēlējiet, nu kāds spēlītes nelādēja. Tā. Kaut kā tā. Redzēsim, kad īns. Šitien vismaz tas workers bišķi taisnāk brauc 9. Fermā, viņi grūtāk notrāpīt, lai viņš taisni mauktu. Nevar notrāpīt. Tā normāli, kamēr tā ir vieglāk un pārējos, jo tā viņš pa lielam automātiski maukst. Redzēs, Moška uzmauks rītā 19. Varbūt sarunās ar pārējiem. Šovakar skatījos Steamā, neviens īpaši neko nespēlē, domā, nu tad jau neko. Uzrakstīju tam, jū. Tad uzmauks šito pēc tam multiplēru atnāks man palīgā, nopelnīs miljonu pirmā. Diez vai. Kaut arī salīdzinot cenu, zinu. Cik te rapas maksāja? 5700. Ha! Man tā liekas 2000, cik ir 19. Fermā. Labvakar, David. Labvakar, labvakar. Labvakar, Latvija. Tu man tā uzrunā, it kā es būtu kaut kāds, bet tur nezinu. Latvijas centrs vai kas? Latvijas centrs. Vien gan es nesapratu, kāpēc tik daudz ir pārgājuši uz Twitchā streamot. Tur, skatītāji, neskatās, tur, lai čatā man tā liekas rakstīt, tur bija kaut kāda nauda jāmaksā, vai kas, vai tas pakvietoši. Es te paskatos, tie lielie YouTuberi kaut kādi atsevišķi, un Twitchā aizgājuši uz Twitch, nezinu, naudas dēļ, vai kā. Nezinu, nesapratu. Mūzika nevar klausīties, vai kā. Te viņas daudz vairāk skatās. Ņepoņu. Mans to nesaprast. Visi dabu baigos straikus, man liekas, ka ne.
Twitch. Es zinu, ka es Twitchā noteikti nestrīmošu kaut vai, es nezinu, dabūšu kādu strike vai ko. Uztaisīs citu kanālu un strīmos. Custom. Ar kvalitāti. Es esmu paskatījies ne, citiem tiem, tev šitiem te strīmeriem, kas tur pa kvalitāti vispār atšķirās. Uzspēlē PUBG un tāpat Kubika Rubik ir, kad ieja zālē, piemēram. Nekas tur baigi, ne, es nezinu. Tu domāji emoji? Čo Armand? Nezinu. Bet cik es sapratu, tā ir, ka tur ir jāabonē tas, jāsamaksā, cik lai tu varētu čatā vispār kaut ko rakstīt. Tas viņš nav vērts. Ieslēdz kameru? Nē. Nu, zāles ir Kubika Rubika, tas jau jā. Bet, nu, nē, es nezinu, kvalitāte baigi neko labāk tur nejūt. Te viens čalis, es skatījos, viens kaut kāds horvāts strīmoja PUBG britīgi profesionālā līmenī un arī reizē Twitchā, YouTube, es salīdzinu Twitch, YouTube, tā atšķirība tur. Nu, nezinu. Neslēgšu kameru, īstenībā es pat nezinu, kur man kamera atkal ir nolikta. Teikšu, kā ir. Jā, paldies ar mani. Nav jāmaksā, jā? A, kāpēc tad es? Bet kāpēc es, piemēram, paskatos kaut kādiem tur un viņi... Piemēram, tie paši fanfaces, reku arī strīmo Twitchā. Un YouTube viņiem cik raksta un Twitchā... Nu, teiks, tur apušo, un Twitchā tik maz raksta cilvēks. Nezinu, viņus vispār vai es vienkārši neskatās, bet Twitch cilvēki viņus... Nezinu. Daļ tā, ka viņi pāriet uz Twitch vienkārši negribēs skatīties, vai kā, nezinu. Es jau nezinu, es pat Twitch neesmu nekāds spec, kāpēc, cik es kaut ko dzirdu, paskatos. Jāpapēt mana Alex tā lieta, jāpapēt sīkāk. Baigi maz skatās vispār, es nezinu. Kas tur vēl mēs ar aizgājuši? Es zinu, ka es uz Twitch neiešu, tad man vispār nav vērts atvērs streamu. Tad nav vispār. Nu kur tas ins tik ilgi tas vakariņas var taisīt, jop, tā ir maķi. Inta nu ka vēlcies iekšā spēlēt. Es zinu, ka tu pa kluso skaties. Vai ātri! Vīns klusē, noteikti mirdz. Davai ātri! Jāpa kombainē, nē, no pirmās personas negrib kombainēt. Putekļs. Putekļi ācis. Tā, tas ar nokultivēju? Nā, tu jau pabeigts. Tas ar tur tūlīt to lauka būs pabeidzis. Tad jau būs labais. Tad jau būs labais. Jop, tā ir pilns. Bē, man jūt. A nahuj tu šitā tur, ble. Lohs esi? Vai ir kā ar tevi? Man FZ... Katru harvesteru man ir labi. Jā, nevar izslēgt. Jā, ir tas prikals. Jā. Man parasti nepaliek mazāks, es tieši vēl pieplēšu vēl vairāk klāt, kamēr es ieplēšu līdz kokiem un tad sākās problēmas. Tas Hire Workers galīgs stulps, bet kā lai es tagad šito izlaboju, bet jānuvar tas lauks līdz, jā. Nevarēja nokultivēt zāli arī? Ā, nē, te nevar. Labi, izdarīsim šitā.
Pa to TV, tu domā, jā, īstenībā te daudz kaut ko skatās. Nezinu. Man tas īstenībā, labi, tas tavs loģiski, tas tavs viedoklis. Man tas īstenībā nesatrauc, kas tur pa TV platformu, kāpēc tā YouTube tur darās. Protams, tur apakšā viss ir baigā nauda, loģiski, jā, tas saprotams. Kuram gan nepatīk nauda. Bet man YouTube paliks YouTube tādu, kādu viņi ir. Es to neievēroju, to, ka tur YouTube baži iekšā kaut kādas... kaut ko saistībā ar televīziju tur un tam līdzīgi. Galvenais, lai YouTube neuztais tā, ka vienkārši, nezinu. Vēl lielāks sūds nestais. Es taču, ka es iztēmu galīgi. Sveiks, samasei. Evs, tas tu laikam, jā. Pēc Nika var pateikt, ka tas esi tu. Es baigi nesakoju tam līdz, kā tu tev YouTube TV un visiem tiem, man tas gluži neinteresē. Es Twitchu neskatos, skatos YouTube. Un viss. Tagad pārsvarās, ko es te skatos. Par 7 days to die es te skatos, ka dažas tā spēlīt kaut kā aizrāvus interesēs. Tagad pats ar spēlēju dahojā, bet vienam nav interesanti. Dejums of Air Multiplayer, es nezinu, kad es tagad spēlēšu tā. Tā, kā rītā ar tiem pārējiem, kas te ir Albatros uši jāsarunā, bet nu... YouTube. Dēļ tiem YouTubes Minecrafts labāks? Jā, Minecraft taču. Dēļ redz... Dēļ vienīgais redz... par to Twitch runājāt, jā. Redz dēļ YouTubes to, ka uzlika šito nevar lamāties un visi tos kuiņi daudz forši YouTuberi pārtraukuši darīties arī. Tas man nepatīk. Tāpat ir tādi, kuriem pohuj tā peļņa, viņi tāpat tais video ar lamāšanām vai ko, ja viņiem vienkārši ir bīvais laiks un viņiem vienkārši tas ļoti labi padodas. Tā. Es zinu, ka es kaut ko bezsakarā pavuļo, nevis vispār farm nerunāju. Vispār jāparunā, kā mums saimniecībā ir gājis šogad. Gan jau kādam interesē kāda raža. Ko lai es teiktu par ražu, šogad mums bija sūdīgi, jāsaka kā ir. Bet nu, daudziem esot bijusi laba raža. Bums nebija. Ar ko paļējuši? Kaut arī bija mitrāks laiks un viss, bet nu, nākamgad jau būs labāks sens. Nu jā, tur jau tur loģiski, tas ir stīl un viss. Barā nevar notreikt. Upa, lai tevi nafig, posies, kur izturīs. Nu ej, taču tu lūst, nu es kāpēc viņš nelūst? Galīgi traks palika. Es jau jūtu, ka Ints laikam ir pārēdies vakariņas un nevar Discordā ievilkties. Kaut arī viņš arī... Nu blē! Tirsa! Kāpēc es nedzirdēju tev, ka tu... Es tev teicu čau, un tu neko man neatbildēji. Jo, to varēja čatā ierakstīt. Man Discord pagi aprunā. Dzirdi tev streamā, tad labi. Vari nākt iekšā. Kad esi gatavs. Mums iet aktīvu kulšanas darbs viens lauks. Mēģināja nogāst putnu biedē, ka maita neatgāžas. Oj, bļa! Es ko esi nobijos. Tāds ekrāns, ka kāds grib nākt iekšā. Šitā jau ir sirds aritmiju noķert. Bet kur tu man klusi jāpagriež tev skaļā? Tā, kur tas jau aizmirst, kā Discords notiek? Nu, iebļaujies tagad.
No kā ir? Būs labi. Varbūt jā. Man klūsu? Nē, nav. Nē, nē, nē. Nesāc griezt sevi skaļāk. Tad tu pārpļausi mani. Tā pagājā ieslēdz apakaļ bildi. Neko neredz. Kad kombaina nolāks? Es nezinu. Mums pagaidām nav tāds tehnikas, lai mēs viņu varētu nomakšķerēt. Iznomāt ar nevar. Ārē, ka tas pabeidzis. Tu var uzlikt uz worker, ja tu negribi pats sēt sarkano traktoru. Tu īsti pamēģināši to kombainu. Ā, pamēģināsi nogāzt viņu lejā? Jā. Nu nezinu, man neizdevās nekādīgi. Ā, tu stūrējot varbūt. Ā, pareizi. Pakaļie riteņi, es stūrēšu. Čau, čau, neko. Čau, čau, dāvi grāmatvedis Alkāns. Ko? Ā, nu, labi. Nē, nebūs. Ja būtu mums šitas tētas, paga šitajā varēja nopirkt šito, te? Tā, traktori... Ā, ir gan tas. Frontālo. Ir tas garais, ir. Ar to varētu nomakšķerēt. Ā, nē, īstenībā pareizi, zinu tev. Nē, viņš jau maksa ar mums tādu nav, tagad nav. Cik viņš maksā? 190 štukas, nē, paldies! Nu, netiec, what? Kā mēs viņu uzdabūjām tur augšā, what? Mēs jau toreiz to kēderi kājām gaisā apmetām un gribējām redzēt, kas notiks. Ā, es neatceros, es sākumā domāju, ka mēs tā konvejerā mēģinājām viņu iebāzt kaut kā iekšā. Nē, mums bija doma toreiz, viņš rekord te no reāli no tās, kur rulona presa stāv no tās vietas aizlidoja, gaļ? Jā. Jā, varēja nākt palīgā presa. Kuļ. Nespītu. Vienīgi es jāuzlidu no otras kombens, augšu tam mašku nogāzīs. Beigas... Visa tehnika ir uzkārt, jā? Jā. Ne... Ā, ja vien... Es neesmu mēģinājis kultivātoru apgāst un pieāķet, jā. Nevar paņemt kredīti, jā. Ko notiek? Mēs... Es kuļu. Ints tagad uzliks sēties. Sēš. Viņš sēs, tur viens kultivē, vai nekultivē, workers kultivē. Kultivē, jau. Jā, klasika, Marek, jā. Es tik pagaidām uz kaut kādu, nezinu, 20 varu uzspēlēt. Jā, atpār, nu, vod. Man šodien noslaugots vakars. tad, kad es esmu brīvs, tad neviens nav. Es par reizēm Steamā paskatos, jūs tur Forest spēlēt, te jūs... Jā, jā. A, ko mēs sējam? Es ķipa rapsi. Rapsi, okei. Okay. Rapsi vislielākais pits pagaidām. Nu, oktobrī par to ferms serveru, nu, es ļoti ceru, ka būs. Man te saka, šodien gadījās tāda lieta, ka viss baigi mainīties. A, varbūt nemainīs, es redzēs, nu, grūti pateikt. Es saku, pirmdien redzēs to. Jā, Dāvi, tu jau spēlē ar mums. Multiplayer. Vai tu 19 ar tu spēlē? Es neatceru. Zinu, ka 17 man liekas tu spēlē. Vai es iejaukas kaut ko. Cik es teicu, no šitā lauka būs divi bunkuri? Tagad ir 60%. Pirmajā robā bija, ja jāsējāt? Jā, jā. Vai? Kas tev tur? Es otrajā jau. Un nosai pašī palika. Pirmo svītru viņš kaut kā nogāja, to otro gan viņš nometa. Jā. Jā, pievienosies, jā. Tad redzēs. Jā, redzēs, paņems tos sakarīgākos, jau paņems reāli kaut kādus. Kas baigi kaut kā gribas spēlēt. Nu, tas jau, protams, es saku, to serveri sākšu tad, ja tā, ja es varēšu arī pats varu, protams, normāli izspēlēt. Pašam agribās tā.
pašrancēt kaut ko, jāatrodi kaut kādu mapu, tad normāli. Jāsāk ar to, man tā liekas. Tagad jau, bļai, labi, ja te Global Company modi, tad, bļai, gateris. Ne visus atbalsta tās kartas. Nu, pagaidām. Ā, nu es neesmu to pētījis, es tikai oriģinālajā kartē esmu mēģis iekšā. Tur ne, alus brūvētāvi ir. Vēl tur bija... Tas modotās tā ir, kā ir. Citi, nu, daudz neatbalsta. Jā, jā. Pārsta tagad jau, es tagad skatos pie tā Global Company, tā, pie tā viss kaut kā daudz ir. Tās citas es nemaz neskatos vairāk. Vēl bija šitā te. Siena žāvētāvi arī bija. O. Jā, žāvar žio, vajag šķeldu, va? Tas jau laikam Intels. Kas Intels, ko? Jā, Intels, jā, klasi. Intels, bet vēl pasaka, bet. Pizdiet. Kur tu par Intels sauc? Nu kā, pa tevīm sauc tevi par Intel? Klasiks. A kur AMD? A kas varētu būt AMD? Nezinu. AMD, Vai Celeron, Celeron un Almonds? Celeron, C. Kas uz tādu vārdu varētu sakt, C? Mums neviena nav. C, gribējās teikt cements, bļeļ. Jā. Privēt, Denis, privēt. Intelis, jā, es pat tādu lietu, ka Intelis, ja nemaz nebija tā baigi iedomājies. AMD, AM. Tā man nav mums teļa. AM, ņam, ņam, vienkārši. Jā, maps ir daudz kvasik, bet tad, kad viņš uzliek uz serveru, tad liet servers apmet kūlēm. Viena daļa. Tie čaļi vēl strādā pie tās CS4 reižu mapu. Vēl nav izlaiduši. Padomā, 64 reizes lielāk mapu nekā ordināli. Veikalu aizbraukt traktoram pagaidās. Tur vajag tikai smagos. Ar šitiem te. Vai arī vienkārši jāuzmodo, jāizmaina mods, jāuzmods, tas te ātrums. Jāuzliek uz kāds. Nē, nu ir jau tas, kur ir tas mods, kur, piemēram, veikalu to ikonu to nolikt vēl jebkurā vietā. Ā, es tādu nezināju. Čau PC Android gamer. Kas tā pa spēlu? Nē, FS daro... O, Ivo, čau. Nē, šitas ir FS 11. 11. Ferma. Tā, darba bija tomēr. Nebija tā uzreiz 19. un viss. O, pilns. Nē, tomēr būs vairāk kā divi bunkuri. Tas labi. O, tu it lauk būs apsēvis jau. Vai zini, ka šitrantīgi, ka te nav tādas 5, vai man teiks 6 metri sēmašīnas, te nemaz nav, cik skatījos veikalā. Te ir 3, un tad ir uzreiz 8 un 9. Nā, traktors uzreiz jaudīgās. Kā putnis jūtās, bet Ivo ir, bebe. Īvetiņam. Sākumā bija astotā, jā. Tas jau skaidrs. Bet tie bija kombaini, tad tāda skaņa, ka gribētu pa lovi izskas. Arī žu dinējiem. Jā. Atkal kādam tusētājam tev jābrauc pakaļ. Ā, tāpēc tev vakariņas jātais, jopt vai noj? Nu, loģiski jokaidi kādam savādāk. Es domāju, ka viņi tev mājās, bet vienkārši kaut kādi, nu jā, pārmaiņas, tā teikt, ielikt tev pie darba.
pijeli, pa tevi pijedar. Neka Asumin žive, jel? Asumin, ustaje si dva krizma. No, ve ble, već sam sijevat bro snačku, man, jer tu ve već ne redzes nekad se. Ti krakim on nam. Isplaste matu, da sap sasi što čini, bre. Ja, ir, ir, Ivo, tā ir, nevar saprast, kas ārā noteikti, tā līsta, nelīsta, ne, nezinu. Šodien ar ķipa solī it kā lietu, bet nu kaut kas te, vienkārši. Mums te, mums visu dienu te nozampājās. Te, te no rīta kaut kas uzlī, un pēc tam bija tikai tāda, nezinu, mīgula. Ne šķidrs, ne bies. Tāda migla, tāda ūdien, nu vienu brīdi tur bija tā, ka normāli paliek. Bet šovakar forši silts vakars. Izgāja ārā. Tāpēc kāpēc lietus? Forši silts vakars. Valmierā laiks suka. Visu viņš ir suka. Man izklausās, ka kombaini sāk raustīties laikam uz miršanu. Eļas spiedienu pārbaudu. Eļas spiedienu, man tā liekas, tur filtrs ir aizaudzis. Gaisa filtrs ir pizģēt. Vat klasika paskaidro man to čmo. Kas tas tāds ir? Čmo. Kāpēc daudzi tā saka? Labi, es tagad neesmu dzirdējis, bet tas vat paskaidro man to. Es to neizprotu, tam loģika ar vispār. Baners ar mums tur nāk, jau. Ko? Baners ar mums nāk, tik dēmas te. Baner, jop, toj mač! Pērts 11. Jā. Baners tāds, nu i nahren, mana pensija. Tev jau čeklapiņa deg. Paga, šitie te, šito lauku var sēt? Tas jau, tas ir mūsējies, vai nav? Te jau nav jāpē. Te vēl nepērk, te var apstrādāt visu. Tad palpēs sēja visu. Jā. Būs tu it piķis. Nu, ķipu, tas ir kaut kas uz atpalicis. Ukraiņu lamavārts, nezinu. Huju, es nezinu. Herņi, tā kā zīģis sāka. Man tas vispār neko neizsaka. Čamā, čamā. Tā es labāk saku bļa. Pasaka kādam aizējiem. Ev, čamā! Tas uzreiz, ko? Loks? Pasaka, ej, bļā! O, savējies! Baners varēja nākt Discordā, vismaz labi spēlē 19. Maškuņš šito map nolādīs un spēlē. Var jau būt. Tas ir, kā latviski sakot, kropļi. Jā, Marek, tu pameklēji kaut kādu informāciju? Nu, tam tā ir tā mērā vajadzētu būt. Nezinu. Tā, ja es tā... Vai vēlos neviešu noāķēku. Tad man jūk tās pogas, es man jūk sakāmais arī. Jānoloži tas putnbiedētis. Kā nesanāk. Nu, davai! Davai, banner runā. Jēļu! Aļu! O, ir izdevās nolums. Nu, tu spēlē banner 11. Karti, ja? Jā,
Tā ir. Tas tā kā ir. Nokults lauks ir pilni pieka. Jā, jā. Jā, 11. Fermai nav atlaida. Bija visām citām fermām, bet 11. ne. Čo tu viņi vispār nepaliek lētāk? 10 eiro, ka ir, tā ir. Man patīk 13. cena. Es ne, cik bija 13. Nu, viņa tagad viņās, man liekas, tik pat cik 15. Inflācija! Tā, tas ir pabeidzis kultivēt, labi, tu nofig. Abie... Tā bija ļoti izdevusies. Spēles versija, laikam. Nē. Tā izskatās. Tā, aizvedīsim. Nu, pat pilna piekaba nesanās, 86%. Nu, taču brauc, kas ir nevēl. O, aizgāju. Tev, es gribēju tev prasīt, tev MS nelago, bet vai vispār MS 11 var apskatīt? Nē, man tikai frames rāda. Man stabili 60. Jā, jā, Marek, labs, labs reklāmas baneris šķūniem kombains uzkarina. Tiešām. Ko vajag šito te attaisīt, to kombainu, šito te veikalu, cipa, tā ir reklāma, tā stand, zini, ka te tirgo kombainu. Jā, tas zini, ka kārtīgi, ka tu ir tur, zini, ka ir kombains. Mies, taču. Nu, baner, ko tu tagad dari vispār? Rubī kompi? Palielam. Vai šāns ēk kaut ko? Jā. Jā? Mums tāds strādā. Tāds klusi... Jā? Pa laukiem. Jā. Jā, drīz visu darbu apdarīt. Visu laiku guļamies, sējamies. Jā. Kā jau? Karojam, vai ne, baner? O, vismaz piķis tagad ir. Tev var rādās, cik nauda ir? Banneru vakarā vajag pašaudīties. Ko pašaudīties? Mums ir viens. Ai, es kaut ko grupā skatījos, jūs tur to Battlefield 1, tipat kaut ko tur. Jā, jā, jā. Nu, viņš tagad viņās uz atlaidi bija pa 6, pa 6 eiro. Jo projām ir? Nu, labi, es nezinu. Visiem pārējiem es viņu pirku agrāk daudz. Man bija skarbāka cena. Jā. Nu jā, viņš jau agrāk jau loģiski bija dārgāks. A viņš Steamā ir? Pat... Nē, Instant Gamingā. Bet viņš vienalga nav Steam versija, viņš ir Origin. Ā, Origins man ir. Es tur ar pirku kaut kādu spēlīt, jā. Kaut kāds es tur nopirku, kaut kāds. Origin. Čau, Raimond, tiķim. Cash. Vai kurs aizbrauc? Aizbrauc garam sētai gandrīz. Nu tā 137 štuks ir, ko varētu nopirkt. Kombainu. Kas jūs... Nav kaut... A, nē. A, šito frontālo mēs viņu nevaram nobaksīt. Jau, kombainu. Vēl vien kombainu, kaut arī vēl viens ir uz... Domā aizsniegs? Ā, varbūt... Paņem kausu uzlikt, pamēģināt, viņš var nobaksīt lejā. Jā, jā, jā. Davai, es pamēģināšu tie. Davai, es te sakārtošu tikmēr. Bišķi. Pagad, kas pa 137 štukām mums reāli tagad sanāk? Tā. Sēja mašīna maksāja, man tā liekas, bija 80 štukas. Jā, mums jau it kā nav, ir ko vilkt, bet jā. Kāpēc mēs vispār to presi nopirkām, es nezinu, ka... Es nezinu. Tā, cik maksā govs mums nevajag, tā kombaini. Kombainis nākamais ir 250 tūks, par to vispār var aizmirst. Jā, jā. No, davai, skatīsimies, kā instruīt pakārsies. Ā, jānopērkt pareizi. Pagad akšas vai tu domā to tur?
varbūt labāk. Kas mums vairāk? Nu dakšis gan jau, es nezinu. Jā, mēs jau neko te nebērsim. Zemē jau tāpat neko un skabarī neies tik ātri tā. Tā, ir mauc uz veikalu, jo te nevar resetot. Es noaķēšu. Jā. Noaķē viņu otrādi, es pamēģināšu pieaķēt. To gan es nevaru izdarīt otrādi, noaķēt. Lēc viņš to klanu jēra. Tas būtu interesanti. Jā, jā. Tā, man nav tehnikas ar kuras. Ah, tas čels sēj, viss kārtībā. Jā, interesants skats. Nu, ja neizdosies ar frontālo, nu tad vienīgais, man liekas, tiešām ir. Jāuzliek headers vēl viens un jāmēģina ar otru kombainu palikties gaisā un nosist lejā. Ko tu darīsi, ka otrs arī tur paliks? Nu tad vēl huiģi! Un tu domā, es sniegs? Pamāz! A, tu nevar? Mums šitā uzbrauks. Jā, es iedomājos vēl pacelt augšā to, vai šito te, ar to hederu iemauktiņam, bet vai viņš turēsies vispār jūs? O, Inns tagad brauc pārdot sev šķūni. O, kaut ko tu pieskāries, jā. O, būs! Ev, točin būs, zai bīst. Mēs ietaupījām daudz naudas, tūlīt varbūt, pagaist. Es griežu, braucu uz vienu ritaņu, jop, tu vai... Nu... Tu nebūs... Uzkārās! Kā viņš tas tika? Vienkārši uzāķēk, apliek hederu otrādu mēģiniņu uzāķēt. Nu jā. Palik nepatīkamākajā stāvoklī. Labi, kāpš ārā labāk. A pagad, tu viņu gadījumā tagad tiešām no zemes nevar aizsniegt rekur. Viņš nav zemāk, man liekas, ka viņš ir zemāk. Nu, bet vienalga, tur bišķi, bišķi. Nu pagad, pamēģināšu. Pamēģinā, varbūt, kad sanāk. Glābšanas misija kombains. Tā. Es tikmēr piemetīšu pēčkāju malku. Visnībā varētu jau nemest. A, ne, priekšā man jāmen 10, jau drīz iešu gulē. DC runājam, jā. Nu? Nevar? Bišķi pietrūkst. Milimetru trūkst. Vai kaut kam uzlikt kaut ko apakšā pagad? Ko tev te var uzlikt apakšā, blin? Ē, man ienāca plāns. Ienāca prātā, šito piekabu var izgāst taču. Bet vai viņi tukšu var izgāst? Viņi ir diezgan augsta. Paga, šito nolu pamēģināšu uz viņu uzbraukt. Aizlidos pa gaisu. Nu, var jau nākt. Nu, āķēj. Ne to, ko... Jā. Nu, kas tev ir? Pēkšņi kultivātors nenāk nost pielip. O, ir. Tā nevar pierast, tikai neredzi, kurš viņš skaitās tagad. Ā, jā, jā. Kā to fiziski dabu gatavu? Nu, klasika, vat var dabūt pamēģināt. Mēs nerādīs vairāk cilvēks. Jā, o, inķer! Ir! Ir! Tagad tik to hederu tev no sienas jādabu nost. Bet to tu līdās ar dakšām nostums. Uz dienu rītaļa brauc, okei, bet... Es pārkšu mollā to sūdu, bļēt. Tūlīt būs. Pagad, nē, vienkārši nedrīkst braukt stūri iekšā. Tas arī viss tādā kaptīsies ap stūru. Kas tev? Bļēd, es priekš pieaķēju.
Tā, pagaidi. To header nevar šitā pijotot. Jā, ko tu gribi līdz mēnesim tagad aizvilt? Nē, šitā es neļauju pijotot. Es tvītās un pavilkšu ar dažu. Jā. Kā uz telefonu es varu ferm spēlēt? Ah, nu, vod, es varu. Es varu spēlēt uz fermu, gan fermu, nevis uz fermu, bet uz telefonu visu. Nesanāks. O, vismaz varēs divu pulti tagad. Man siena rauj klāt, baigi tāds sajūt. Nu, bļa, nu nāc nos no tās sienas. Nedzirdam tevi, ne. Ja tu ie... Bet tas dakšs cauri iet viņam. Pamēģini no gala. Pamēģini no gala pastumt vienkārši. Tas ir FS11, jā. FS9 jau ir vēl trakāk. O, ir, labi. Nu, beidzat. Nu, apgāz otrā to parādīsim cilvēkiem, bet ne uz šķūni! Uz šķūņš! Tu jūrā iemetīs te! Nu, labi, pagaidz, pavilkšu. Pavilkšu tālāk no... Jā, tagad var dzirdēt. Es dzirdu. Atrauču, es drīkst kaut ko izstāstīt. Nu, stāst. Labi dzirdu. Dzirdu, kā jā. Līdz tā, es atradu poļa kanālu. Nu. Un tur var dzirdēt, ka viņš bērmas 2010. Es iemetu atsapā. Blī, tas ir kokas ir? A kā tu atradi? Es esmu viņu Discordā. Ā. Tas būs vēl tā. Vot skatītāji tagad... Lūdzu. Rod skatīt mūts tagad. Tūlīt redzēsiet, kā var dabūt kombainu uz jumtu. Uz mēnesi. Nē, uz mēnesi, nē, nedrīkst. Jāpieglīt ar taisni tas, nu. 3, 2, 7. Es esmu gaisā augšā galīgi, paskatiet. Problēm. Es tak tev teicu, okay, ka tev uz mēnesi aizsūtīs. Labi, es noāķiešu hederu. Heder tev būs jāizglāb. Glābs jau. Ja kā salūts aizgāja gaisā. Tas bija ritikši, tik daudz es negaidīju. Meteorīts lido. Tā man tagad jāizbrauc uzmanīgi no tās sēcēra. Un kā viņam sanāk tā dziedāšana? Nu, čābīgi. Viņam kāds komentārs arī ir? Viņš strīmo. Viņš strīmo? Jā. Boļ. Es pats šokē. Jā, mūsdienās jau viss strīmo. Tas jau gāvā viss šokē. Viss super. Tu it aizbraukšu, paskatīšos. Tā, bet tu neesi viet? Es esmu ārpus netālu no viņas. Bet es drīz braukšu. Pagais pamēģināšu tā viņu pieaķiet. Blien, tu tevi aizmetīs pret šitiem, ne pret silusiem jau gaidu. Jā. Viņš tev pāks. Oi, pasēs jau raps sadīdis jau. Jāmauc miglot, kamēr redz. Upiņš būs labāk Discordā nāc. Oi, blin, es iesprūdu šitajā. Kas tas ir? Nē, ir viss normā. Viss tiek kontrolēts. Jā, Pupiņš. Pupiņš ir uzrakstīja mazāk runāk, vairāk strādāt zai bali jau. Man jābrauc. Tev jābrauc, labi brauc. Oi, vēlas! Līdz vēlākam. Jā. Labi. Ko tu baneri teici? Tu vajadzies, bats to vietu. Tā. Tā, tas būtu izdarīts, ja jābrauc nomiglot. Best drivers, jā.
Vairāk tā nevar darīt. Jā, īstenībā jāpamēģina kultivatoru saplikt otrādi. Tūlītās. Ja... O, ir. Nu, tagad redzēsim, kas būs. Vai. Va! Ej tu, dirs! Blin, es ceru, ka es ūdeni neiekritīšu, joptu! Kur es krītu? Ej, dirs, man liekas tieši ūdeni! Nē! Herņa! Nu, blin! Papis labāko traktoru! Nu, ihuiņa! Ints atnāks, bļeķ, mauk. Noslīcināju. Jā, iekrit ūdeni tieši. Es tu patīšu apakaļ apstīšos, es neredzu. Bļā, nevar kaut kā resetot? Kā, kā bļeķ? Kā tu viņus tur lidini gaisā? Un paskaties vienkārši pieāķē un viss. Es skatos, skatos. Nu, ihuiņa. Jo, Banner, ko tu tāds klūši šodien? Nav ko spēlēt īpaši, tāpēc. Tiešām nevar resetot, bet nav tās. Es man liekas... Man laikam... Tā. Karoč, huiņ! Labākais traķis sačakarēt. Atlīt pie pārdot. Vai pie veikala? Pie veikala? Nē, pie veikala jau nevar, tikai var pārdot un viss. Nē, kas naudu būs pārdos? Vairāk vienkārši tā nedrīkst darīt. Jā, Ints atnāks. Jā, kāpēc man divas dakšas ir nopirktas? Tā. O, oh, pārdevu traktoru, tagad sanāks lielāks traktors. Bet man vajag lielākus. Tas jau domāju. Ņemsim ciet lielāku, tad labāk. Mēs noderēs. Jā? Čau, čau, jā, sen neredzēts. Tā, labi, tagad man ir bišķi lielāks traktors, pateicoties tam, ka es noslīcināju. Ā, man jau kultivators jāpārdot. Jā, 19. fermā, es nezinu, kā, vai man tāks 19. fermā, nezinu, šitā neiet, ne? Van arī iet, pamēģin. Jā, pamēģin, vai tā var izdarīt. No, kultivators ir apakaļ. A, kāpēc es viņu īstenībā pirku mums jau viens? A, tad no otrs ir noderēts. Tagad cik maksāja? Nē, man teiks, šito tieši nevajadzēs vairāk. To tā vajag miglotāju tagad vajag, jā. Gan jau pie šopu varēja resetot? Nezinu. Nē, te nevar te redzēt, arī tikai nopirkt un visu. Nekas. Tūlīt traķis apsēs lielo lauku, būs labi. Čau, Juri! Zinu, ka esmu zaudējis skillu ar spēlēšanu galīgi. Kas ir Banner skapī sēdīt? Kājāt! Kājās sēdi? O, šitas iet vismaz normāli ātri. Banner gan jau sit malto gaļu. Ko viņš sit? Malto gaļu daudz par cienu? Izoši vien. Nevar dzirdēt bunkas, tad jau tik trak, nu? Uj, nē, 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 pratīk, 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 es te netaisies riskēt. Tā.
varētu visu atlikušo gadu 13. Fermu spēlēt, domā? Ač ar Čau valdes, starp citu, jā. 19. Varētu spēlēt. Jā, to spēlēs, ko jā. Minecraft. Minecraft arī var kādreiz. Ej, tu savu Minecraft zini? Nē, nu Minecraft jau te ir diezgan populārs tagad. Vispār jā, bet nu... Nē, GTA 5, man teiks, vispopulārākais tagad ir Latvijā. Ko strīmā. Nomiru jau. Nē, spēlē vēl. Labi, tikai tas tur ģenerāls, man teiks. Liem, cik es redzu. Nu, kaut kādi mazie tur arī, bet... Bet, nē, Minecraft tas pats nav. Tas man... nav spēl. Baneks tik ņirds. Tā. Jā. Nē, laikam uz otro varēja tikai miglot, jā. Ar ko darīt? Tu es tev te pamēģinu to, pamēģinu to hēderu otrā tādā pieāķēt. Jā, piet. Domāju, kultivātoreiz pašu hēderu pamēģinam. Nu kaut vai, nu viss pamēģinu, vai, taču man tagad nevar aiziet, ka jās. Liekas, viņš vienkārši apgrie... nezinu. Es neatceros, vai es esmu mēģinājis, vai ne? Liekas, ka ne. Tā, kurš lauks vēl sējās? Ā, tas vēl sējās, jābrauc tur, tas var nomiglot. Laikam jau, es nezinu. Tā viņš apsējās. It kā te darījos pa vasaru, tur kaut kādu grābu un ko tur vēl veidu tos pašas ruļus, domāju, maš kustēsīt strīmu atkal, ne? Papļāpāt, beigās padomāju, ko es tur, bļēd, 2 stundas, 3 braukšu traktoru, atkal kaut kādu vābuļu. Tukšo. Pa tukšo kaut ko vābuļošu. Jā, jā, bet privēt, jā, ka pasveicin Makvīnu. Jā. Kurš tur man sveicin? Nezinu, čangals, bet... Nu, ko tad tu, McQueen, tur dari? Par ko tu zubries tur? Automehāniņi. Ā, tā jau likās. Jā, kur... Tehnikumā. Jelgavā. Jā. Es tev pa pēdām. Jelgavā. Iedvesmojos no tevi. Skaties, ka tu tur kādu nesatiec, McQueen. Jelgavā. Kādu, kādu? Nu, to pašu. Ā, intu to? Nē, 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 nē. Ko tad? Nu, tu vienu WhatsApp grupā taču pieminēji vēl tekad. Turpat netālu vien dzīvo. Padomu. Vai tev viņš nav no Pierīga? Nu... Visi Pierīgi jau neskaitās. Nu, bet... Es nedomā, ka es Jelgavu. Man liekas, tur vai diezgan tu. Vai viņš ir nezinu, bet pārvārcies uz kūti. Kur facecams? Ble, vai, gandrīz notriec savu airwalker. Facecams būs, es atradīšu, man facecams vēl jāatrod. Nu, nes atradīsi? Nē. Ko tu banner teici? Kāpēc uzzinu, jā, jā, man nav ziedošana sataisīt, kā es jau taisu jau gadu. Kur ir to 11. Fermu dabūjāt? Steamā var nopirkt. Cik maksas? Desinek. Ej, tu domāji. Viņi bija uz atlaidu. Desinek, ko nedēļu dzīvot. Pa piecīti bija uz atlaidu, jā. Pa piecīti dzīvot nevar nedēļu. Nē, tad var, bet nu... Rolton tad tikai, jā, jā, bet Roltons ir pīzdiets nāvs variants. Tas tikai bezizdējis var, ka nav citu variants. Jā, no miglo lauki, blē, lai nav figu laba raža. Nihujova, uzliec donation goal FS19 serverim. Na, nākamajā streamā, moška rītā redzēs, saka man rītā haltūrs, jā, no ar zemes, tad... Jauz ar kaimiņiem. Paga, lai donētu to vajag to putnu. Ko vajag? Putnu vajag, lai ziedot, ja. Kādu putnu? Nu, to PayPal, ja. Nu, to jau vajag, ja.
Tur grūti viņu uztaisīt. A, tev nav? Man nav putnis, man ir tikai vienkārši vaļ. Nu, nav grūti, tur nekas jau reģistrējies, ieliec savu to bankas kartas informāciju un viss nekas ielīgi tur, nezinu. Nekas traks nav, man to liekas, redzēs. Es saku, vispirms man tiešām jāpārliecinās par to, vai es varēšu pats spēlēt ritīgi, un tad es negribu, es neko nesu, es negribu solīt pagaidām. Bet, nu, zin kā, ja kas tu man iemācīsi, ja? Ko tad? Putnā pieredzi. Bet tur nav viegli, nav grūti, nav viegli. Nu, zin, man, tev nav grūti, tas man ir atjirzi. Nu, bet man tā liekas, kā lai pasaka, PayPalā piereģistrēties, man tā liekas, tas pats kā piereģistrēties Facebookā bezmēs. Es Facebookā pats nereģistrēju, man mamma piereģistrē. Es gan pats laikam piereģistrējos. Nē, nē, es ar pats. Nav tik tra. Jo, PayPalā tas pats. Kad būs FS19? Bļaģi, stulbās austins. FS19, es saku, būs kā oktobrī visticamā. Bet viss var mainīties, bet es neko nesolu. Līdz oktobrim vēl divas dienas. Pārlidu akmenim? Nē, oktobrs ir... Jā, oktobrs ir viss oktobrs. Pēc runāju. Divam dienam? Tātad. Jā. Pagad, cik septembrī ir dienas? Tu viens prāt, ka pentījums iznāk. 30 septembrī. Pentījums? Kāds pentījums iznāks? Nu, rekuģu Jēkaba onkulu prasa. Lauri, viņš jau uzreiz apmetē otrāk to te kuīt, kad apkaļ zinti. Nav tik aizdodot pagaidu. Un to kultivātoru vispār nevar apgāst. Frontālo kaut ir pidot. Nu, vat, pa to ir padomāts. Kad platīnums iznāks, paskaties datumu, kurā bija 22. oktobrs laikam. Nā, man tukšs jau jābrūt. Es pārvasīju. Nav tomēr pentinu. Jā, kad pentinu. Jā. Viņš atsāks YouTube, kad beigs dzert. Nē, es alkoholu tagad kopš jau mēnesi vairāk, un tāpēc jau intensīvi es nelietoju. Izklausās daudz sološi. Tagad jātaupa naudu. Man rekords ir nedēļ. Man rekords bija, nu labi, izņemot skolu un tā, bet nu tagad bija rekords, pagājušajā gadā bija kaut kāds, nezinu, kāds 6 vai 7 mēneši. Ja nesūdīgi, Nu tāpēc bija viens rips jādzer un tad nevarēja. Atceries toreiz, ka es ienācu tajā vienreiz tajā Discordā tajā vienā vakarā. Es sāku ar jums tur runāt. Droši vien. Gan jau neatceries, bet nu tas normāli. Tas bija tad. Es tad... jau pats tajā reizē nebija skaidrā. Jā. Traktor... Atceries, tagad es atdzēries fermu spēlēt. Tu? Jā. To gan es neatceros. Bija tāda lieta. Bet tev vajadzēja tajā strīmoja? Tagad tu strīmoja, jā. Es huiņu runāju visu laiku. Nu tad tev ir jāatsūta streams, ja tu varbūt atceries. Ui, streamu precīzi, es toši neatrodu. Bet nu kaut kas tāds bija. Man jau to streamu nav tik daudz. Tas bija vēl tā pirmā laikos, man liekas. Kā? Tas bija vēl tā, ka tas tur čaus spēlē. Nu tad jau jā. Tas tur, jā. Tas tur? Jā, tas tur. Kāpēc tik vec? Skype stream. Jā. Es to gribu redzēt. Pareizi, to blēģi, joptvai, pareizi, es tagad tik atkal atcerējos. To vajag. To vajag, jā, to vajag redzēt, pagaidi, tas ir... Kur es toreiz teicu, kur es viņu uploadošu? Nezinu, var kaut to mēģināt failu. Nu jā, izmēģin, jā. Vec čaulāt agro, nu tāpēc, ka, nu, vecas daļas, tāpēc, ka atmiņas tomēr. Bet šitas klasika. Bija pirmais, ko es igrāju. Jā. Šitas bija, ko es otrais, laikam, nu jā, otrais, jā. Jo 8. es reāli atklāju, vispār es pa 8. nezināju, kamēr es kaut kā 13. spēlēju. Taisnīgi pamēģināju, tur vismaz akmeņus varēja stumdīt. Man liekas, 9. arī bija lauku, kur arī akmeņus stumdās. Nē, tā ir prikulīgi, nav nevaini. Es atceros, ka 13. traktoru negāja. Negāja? Baigi audus nebija nevienam. Varat arī, neatceros.
Steamā, jā. Par GTA 5, nē, es par GTA 5 spēlēšanu neesmu vispār domājis. Ja tu domā to roleplay Latvijas serverī, noteikti. Es domāju, tā kā varētu tā pa parasponēt to fēdēm. Ziemā GTA 6 spēlēšu. Jā. GTA 6 uz Tetri. Tas viss. Bļā, man telefons tas izlādējās, bļā, jāņem otrs. Čats vairs nav. Tu tā kolīgi ar 500 telefonu. Nu man te uz galvu tagad stāv 2, 3. Labi, 3, 3, 10 neskaitam, jā. Jā, jā, 3, 3, 10, reku, man kāds 3 ir te blakām. Tā, tu aizver mutebļa. Pats sev pasaka, aizver mutebļa. Rījam caurumu ciet lūdzu. Tu man šito, jā? Es pats sev to saku. Ok. Es vienkārši to pats sev pasaku, tā kā es sev ieslēdzu streamu un es tur dzirdu, ka es vauļu un tā jāpasaka lēzi ar mūtu. Tā. Oligarks. Tas labi skan. Tas labi skan. Ā, te jau raps tulīt dienas laikā, bet man teiks, kāds divas rašas var nokult. Cik ātri aug. Nē, Banner, ko tu tur basus tā esi? Man baili paliek kas. Es pogāpsīt. Tā, ko man vajadzēja? Ah, tas apsējās? Jā, tas apsējās. Laura pīpēšana atmet? Jā, jā. Bet es vispār biesāts? Tu ne? Nē. A, man pohuj tas CSGO, man neinteresē. Es paspēlēju, es aizraugos vienu brīdi ar viņu, bet tā man bija tās vienkārši. Jā, domāju, uzraujam kaut kādu kompetitīvi. Jā. Tur jau vajag cilvēks. Cilvēks dabū tev te no čatu daudz ir. Nu, vienīgais, jā. Kādreiz var arī sadomāt kaut ko. Es kompetitīvu nespēlēju, es spēlēju tikai to parasto, to casual vai kas skaitās, nē, vai deathmatch, nē. Casual. Jā, laikam casual spēlēju. Kas to var atcerēties, bļa? Kur tie gadi? Tā, labi, jāmūt. Šo tāpat kā es 94. gadā dienē konvoja. Jā. Grauj pilā. Tas kultūrātors normāli nolikts ir, jā? Parādi šopu, veikalu, tu gribi redzēt tehniku, re, kur ir, sāksim ar kombainu, ne, traktoru, re, kur ir traktor. Traktors, labi, šitas nav traktors, tas būtu pie implementiem jāliek, bet nu labi. 200 zirg, 260, tu tad ir 262 stiprākais traķis šitien. Vēl loks, ne spēlu. Kombaini ir, nu, normāli. Huj! Ko viņš stērģis? Bet man normāli dzird, nav tā kā kaut kāds tur dibens aur. Skapis nav, ir labi. Tā kā atlā runāt. Normāli. Tā, tas ir piekabes, piekabes ir tikai pa lielam. Trīs piekabes tikai. Jā. Tev jau vairāk, pa trim nevajag. Nu, īstenībā jā. Arkla kultivātori normāli, atsvar, pļāmašīna, cemašīnas viss ir. Šitie ir, un viena govs. Baner ilgi piekabē pavižu. Baner, tas būtu labs šitādā piekabēm. Kaut kur mauc iemauc tādā bedrē ar galvu pret bortu malu. Zobāra. Salādē modus, nelādēšu modus. Tāpēc, ka... Nē, nafik. Šito traktoru nevar ratā parot. Tu domā apmest otrādi? Nē, tā kā priekšē ir atgaisa. Nē, šitas ir pa viegli. Tā jau Banners uzkāpja, mēs kultivātu. Tā nerau ratā. Ā, nē. Banners, kas tev tu domāji, štonus? Tas jau nebija domāt būt. Vienkārši. Sazvalē rikīgi pat, es sajūtu, ko ne?
Banner vietā var ielikt kaut vai nezinu, bet pupiņi, ne. Re, kur, ko es gribēju teikt. Jā, 25 štuks vien govie, domājies, bet tas ir pizdiet. Bet kāds te ir cens? Tā pupiņi, ko es darīju 94. Konvojā Rīgā, Gaujas ielā 3. Tā, tas lai kultivē tagad. Man vēl pa televizoru rāda. Lab. Modus tagad nevajag lādēt. Tā, ko mums te vēl vajag? Tā, tas sēja. Pievarētis mums vajag lielāks sēja mašīna. Bet nu labi. Tagad nav piķis. Tā pati normāli. Kombaini ir tā presa. 2,5 metri. 3. Man liek, šī dabija 3, ne? Bļā, 2,5. Bļā, kā tu zināji, nakuji? Es zāci. Tagad pa 25k traktoru nopirkt. Es? Ko? Jā, tu tā domāji, da, arī jā, muļķi. Nu, bet padomā, paskaties, kādas te cenas, piemēram, ir rapsi. Redzi, blē, 5700, tur 4000, un tas ir, blē, normāli. Da, šitas te kvieši, blē, 3100. Tad tas ir pilnīgi normāli tādai cenām. Tāda te, tas pārējais viss. Tas viss ir salikts tā, lai viņš tā arī atbilst. Ķipa. Es zinu, ko es izdarīšu, kamēr tas tur es te savienošu laukus kopā. Vecais mans niķis. Mans vecais niķis. Par kuru daudzi mani, jā. Pārmet man to, ka es savienoju laukus kopā. Tas jau normāli. Tas jau normāli. Kam tā jādā? Blubububub. Nu jā, jaunajās fermas daļās jau tomēr pietuvina tagad īstenībai visu un tā. Šita jau tur, blin, jūs piečuku nepacelis trīs korpus ārpus. Šita ir mierīgi. Tā, šitien ar bišķi pierti klāt. Nē, šitien nebūtu vērts. Pag 11. arī var pierti? Var 9. un 11. to huiņu nevar izslēgt un ieslēgt. Vienkārši ar arklu huijāri. Labi, 9. var arī ar kultivātoru huijārīt, kur grib. Ok. Es vienkārši neesmu baigi spēlējis, un tagad šito spēlējis vēl bisīgs grup. Tās tam jāpiekrīt, jā. Tā Banner, tu priekuļos mācījies? Jā. Priekuļos? Nekādu zināju. Es nezinu. Kaut kas bija teicis, man liekas. Jā. Es zinu, ka Albatros strīds, ka Banners priekuļos Jelgavā mācījies, bet es viņam ne... Nopietni bija tāda lieta. Es tur arī varu aiziet Pagrnovu, tā kā jā. Ko tu varu aiziet? Pagrnovu. Jelgavā? Jā. Tur ir tādi? Nu jā, sēmka, jā. Vai vēlos būt? Valstenē, tas ir nevēlos. Ā, nu tas jau nav teiķis, vai tas jau nav aktuāli. Tu ir augstāk klasa. Nu, augstāk klasa, ko tas maina. Zini, kā izklausa? Es tam vienā darbā strādāsim. Es tam tāpat vienā darbā strādāsim, es tev saku. Nebūs pirmā reize. Es jau vienai strādāju. Re, kur. Jā. Tas būtu interesanti, ka jūs būtu darba kolēģi beigas. Būtu reiķi. Re, kur. Šitie, ka tā aršanas skaņa te liekas, tad, ka it kā šitos te, visi tie ruļi, ko mums pa sējumiem pausa arī tādu, ne velka.
pielīdzina. Nevar pavilkt galīgi, neien. Nu, kur tu šitāds mazs krabis var iet? Ir tik tā skaņa, ka bļed vilkt pasku pa graņķenu, bļed. Es zinu, tas ruļas. Nu jā, tas, kā lai es saku tam. Baneru žurku nopirkt jau esam? Nē. Žurku? Pirkst. Tev pēle datoram nav? Nē, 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 jau tādu žurku. Bambi žurku. Jā. Bet te taču ir apsēts, man. Kāpēc viņš neaug tajā vidū? Nākam lofts. Tas ielagoja. Vai arī kas nemācēja? Ok, ēģum. Rītās to para para. Tev vēģu un pasveicin mammu. Evo, McQueen, pasveicin. To tur. Ko tad? Šito te kā saucās, tu ne Ingus un ar. Es tev nav pie viņas. Es pa viņu neko nezinu. Es tik zinu, ka viņš streamo, tā ka viņš streamo, tad es ieiešu viņam streamo kaut ko. Ja būs servers, tad viņam būs jānāk spēlēt. Viņš jau nenāks, es atkal spēlēs, neko nespēlē. Stumaņu datoru. Bļēt, žēl. Datoru esi audio sapusē. Jā. Varēja mēģināt atkārtot. Man jā, pagad, kur es viņu toreiz ierakstīju? Jā, čau, čau, ēģo. Portatīvajā, jā, man portatīvēs tu pats stāv. Pārdos, jā? Es nē, it kā vēl nē. Es jau domāju, metīs SSA iekšā un tirku kur. Banerim pa tieši sota kādu. Banerim pašam normāls komps. Viņam var gandrīz tāds pats kā man. Man ir MSC. Portatīvēs viņam arī. Man ar portatīvēs. Man ar portatīvēs? Nahuj, kas te ir, bļa? Ko vēl portatīvo savienība, bļa? Jā. Zai bijis iet ēģam kā pašam, kā mam. Šitas ir pirktais. Steamā nopirktais. Steamā nopirktais. Tā, nu tas lauks. O, lauks ir gatavs. Var maukt kultni. Pa šaltu aršanu. Nā, Laura ar citiem streameriem vairs nestrīt? Nā, nav jau visu. Tur jau vajag laiku. Jārunā. Jāsarunā kādu, un ar ko tais varētu ar kādiem citiem streameriem? Nē, es domāju strīdēties par citiem streameriem. Kādā stiņā strīdēties? Nu, kā vecējos labajos laikos. Nā, es tagad nav bijis. Es tur esmu kādam kaut ko komentāros, kaut ko diršu saku, bet nu tā. Bet nē, tā nē. No vecējiem fermeriem. Nā, nekādu runāšanu vairs nav bijis. Tā. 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 Vienīgais cilvēks, tas, kurš grib parunāt, ir tas par... Nē, tu jau pats zini, ar kur. Es varu nojaust, jā. Jā. Bļen, pēkšņi tekstūru sāku lagot. The fuck, bļen. Tā. Nu, mēs jau varam kopīgi parunāt. Jā, kādreiz sarunāsim. Patiet. Tā, es ieiešu, apskatīšos tajā portatīvā tūlīt to ierakstu. To pašu, ko es domāju. Jā. Cik tālu viņš ir sapisies. Tā, dokumenti. Kur viņš man varēja saglabāties pie video? Ko ēģums tās, kāds tev kompis, kādas pesņa? Kāda pesņa, bļa? Kas pa pesņu, kur? Es domāju, tu ēģonam prasīs, kas pa pesņu, bļa? Nē, es prasu viņam kādas speci kompi. Viņam ar portatīvi. Tā, reku, man ir te farming ieraksts. Nē, ēģonam. Nesabīsties no skaņas, ja kas. Kaut kāds ieraksts atradu. Nu, šis sportīvais lēn domām. Nu, davai, vēr vaļā, kas tev, bļa, pusstundi jāgaļ. Pēc pāris tavai šim.
Tur nav pārinstalēts. Ko log ārā? Kas jau tā kā pūlta? Kas tas pa ierakstu, bļa? Ej, Vedžon, davai pa 300 ņemu šodien. Kaut kāds ir ieraksts no tās mapas, kur mēs spēlējam? Es mani prisavēju. Tu Vedžon kompu vai manējo? Vedžon. A manējo? A, nē, te es vienkārši nezinu, kāpēc viens pats es iekšu. Bet apsver tāda ideja. Kāds sakars es esmu rakstis? Nesaprotu. A, kurā mapē tas bija? Tas bija tajā tur, kur mēs tos kokus dakojā. Jā. Te man ir tikai viens ieraksts no tās mapas. Kāpēc tā? Jo baner tās, ko dari, ar ko nodarbojies. Strādā māte. Pie mammas dzīve. Pa pusē strādājam. Kā tas ir pa pusē? Puslodri? Ā, zini, kas man ir McQueen pa ierakstiem? Tur. Pagaid, tu man tā liekas toreiz nebija, kur tas tur bija piedzēries. Tajā, Porsche. Jā. Ā, Davids. Reiz. Es atceros, tā ka tu nebija un Emīls spēlēja Fortnite, tad DJ. O, re, kuri? Nokrietināja. Jank ir klāt, bļa. Janki. Pagaid. Kaut kas jau jaut. Jā, paņem iepriekšējais ieraksts, tad viņš var vairāk ko vāvuļo. Tūlīt tas... Man ir poļa numurs, what the fuck ir? Man kaut kur ir. Davids te, bļa, čakarē frontālo, līdz. Arī Bergman mapē, jā. Nē, tajā Horšs, tajā, tur liela. Kura bija tā Horšs? Tur, kur bija tā rūpnīca, atceries, kur toreiz mēs tos, tās, šitās, tos. Nu, bļa, kā saucās, tos Kubiks, Rubiks bāz iekšā un tās granulas taisīja un... Ā, tajā, tajā. Bija vēl arī kaut kāda Krieva mapa, tā arī bija no... Krieva mapa mēs... Man normāli ir. Vai tā Krieva mapa mēs ar kaut kādu spēlējam? Krieva tehnika mums bija visi. Ā, nu tas bija tajā rūpnīca, kur mums, bļed... Jūs man tādīgs ar Emīlu tajos kāpostos, vai kur darījāties? Bija rīt. Ir tajiem dārzeņiem, es atceros Arnis, viņi čortojies, ka viņam tās vīnogas tur tajā kalnām bija jābrauc augšā vākt. Man tas saves vēl bija, kamēr es, bļa, kaut ko tur nezinu, bļa. Sačakarēju un pasčakarēju tas saves. Pazaldēja. Es laikam pārinstalēju datoru vai kas bija, vai... Varēja atstāt, no. Vairs jau neko. Vairs jau tiešām neko. Tā, ajā pie āķie piekabi. Jā, kur lauks nost, tā. Visāds, bet tās rūpnīcas tur bija tā, nu bija baigā mapa, bļa. Kroč, man jums abiem jautājums. Ko vajag? Planeram un Laurim, kroč, jūs kā portatīvo īpašnieki, kā klaviatūru normāli? Kā? Kāda ziņā klaviatūra? Jūs tarp pogam, da? Jā, putek. Man nekāda baigo problēma nav, es vienkārši notīru. Tie nav tādi sūcamie putekļi, tie tādi nezinu. Nezinu. Es paņem ar šito te mitro salveti. Pār visiem pogām? Jā. Bet tikai tā uzmanīgi, lai nav tas mitrums, tu nespied viņu tā baigi. Tā viegli. Jā, kaut kā būs mašku uzmanīgi, jā. Es tā... Vai nav putekļu sūdētas? Iesūc viss pogas iekšā ierauj. Nekiesūc mitrājās. Iesūc viss mitrās saules, labi. Iesūc! Iesūc mitru. Jā. Ot jā, iesauc mitrumu un tad jā. Tad ir droši. Iesauc malto gaļu. Jā. Tā, tas jau tūlīt. Es tur arī aizgāju pa maltās gaļas sišanu. Kaut kas bija. Es nezinu.
Kas to vairs var atcerēties, man? Jau, ko dars izmalto gaļu? Mhm. Edžon, tu Anglijā pirki to portatīvo, ja? Kā, kurā pusē viņa? Kurā pusē pirki? Kurā ziemeļu pusē? Es atceros toreiz, ka tu dabūji to giveaway to fermu, kas tad tur zvanīja un tur mēs runāja, kamēr ieskaidroja, kā tos tīms sataisīt bija. Es nezināju, kas tāds Steam. Tas bija jebal, bet nu izdevās kaut kā. Bijis rākums, bet tagad jau daudz labi. Tagad PayPal's ir nākamā huiņa. PayPal ar šī tāds telefonu, es tev iedos kartu numuru un ko un ko. Un tas jau tev ir jāraksta savā, bļēt. Un tikai jāpasaka, tev jāpiereģistrējas un jāpasaka, kur kas kur jāraksta, tas arī viss. Vienkār toreiz es tev devu gan nickname, gan paroli. Nu jā, un tāpēc, lai visu var... Kaut kas anēt? Jā. Viss arī, ka te... Tā lieta aizgāja. Atceros, vienreiz bija no... Tipu, ko ir beigas spēlēt un... Jā. Tekni kaut kur lauka malā salikt. Atceros, ka toši Raimis bija iekšā vēl viens šūks, bet ne, otrs bija. Es iepis tehnikā Alt-F4 un ukanāts apakaļ, ja ne, vairs nespēlēs. Ah. Kāds no tajā grupā bija ierakstījis, vai ne? Nē, nē, Discordā, nē. Ah, bet tajā Teamspeakā, nē. Ah. Tas vēl bija Miksnik laikot, paši pirmsākums tad. Es vienu brīdi domāju, vai tu vispār tur spēlēji vai nespēlēji. Laikam jau, ka spēlē. Viņš ne tāds bija. Ne bilgi, bet bija. Es jau laikam intu nesagaidīšu, blēvāt sāku vien. Nu. Bija nav darba? Nē. Kā to pa darbu? Viss normāli? Normāli maksā? Nu, ķipa jā. Var iztikt. Nekas daudz jau nav, bet nu, šobrīd ir labi. Ko? Tur jau to lietu. Dabūt veceni, tablet uz reģi. Sīvu ņem, bļa. Sestdien, svētdien, visu naudu caur, bļa. Nē, mēs braucam tur, braucam uz jūru, braucam, bļa, tur, bļa. Tai dirst brauc. Tā nav vērts. Es ar šogad strādāju, pirmo reizi, ofis. Laura, tu arī oficiāli strādā? Jā. Tagad sāk no šitā gada tikai. To jau tev pat varbūt pensija būs, ja? Piedzīvo to pensiju vēl, ne? Potur pensija, atceries? Bija tāds arī. Potur pensija. Jā, šitā cemēs. Kāpēc mēs tos bļed? Vat, tagad tieši man šitas arī interesēja, kāpēc mēs to ir? Ā, tas man tā liekas bija, nebija kaut ko ar to, ka jūs, kas mēs to 19. Fermu sākām spēlēt, kaut kas nebija. Kaut kā tad bija, jā. Sākām, bet pat tur pensiju vai ko tur, ja to izdara. Daudz šitos te... Pat tur aliņi, bet pat tur pensiju. Jā, bet... Tas bija labs. Paturālu, bļa. Alu saplīsa, bļa. E, divs. Jā, Laura, zini, no kā es tagad varu sākt baidīties ielā? Nu, no kur? No Jurčika. Jā, jā. Viņš jau tur tagad manā galā tur. No cik manā galā. Tas jau var teikt skaitāt manā galā. Es jau tur vairāk nekā mājā. Nu. Jā, uz manā zika. Ko man uz apbižu? Ar nauku panāt šūri. Apbižu. Par viņu varētu runāt un runāt. Tur es jau biju tur resbordu. Tik es nezinu, vai tieši ar to čālu, bet kaut ko.
kur tavu trīkā, ne? No augšu skolu? Apreiz, tad ir skolu. Tīri? Es nesmējos skaļiekas. Es tas nebijies. Jā, jā. Es jau skaļ neteiktu, kas jūs biriet. Dupadupadupadā. Dončestra? No kurzemes. Baners nav no Latvijas. Baners no Krīvi? Daugavpils. Viņš nav. No Daugavpils. Pierobežo. Paļā no vidē. Tur pat jau vien ir. Gandrīz no man. Tāds riteņ pabrauciens, vai ne? Madona. Pirātīvi. Gunāram gribas uzspēlēt 19. Fermu kādreiz, gan jau varēs uzspēlēt. Tas ir. Vai plēkas tā. Ei, rīt. Kāpēc tu priekuļos mācījies? Tu tur 6 km. Jā, īzi. Tur tajā teķi jaunajā. Mums te centrā bļaut veikala aizklupē ciet. Otro reizi jau. Tiksādlēt. Ne, ir huiņi īstenībā, bet... Divu nedēļu apakaļ. Ko? Mums te jau kaut kad divu nedēļu apakaļ aplauka. Pie bandīti jums tur dzīvo. Vienīgais veikals ciemā un to pašu aplauka. No te kaut kāds sīkē dzert gribē. Retas. Tieši tā. Sīkē dzert gribē no te. Aizklapēt cieta, tāpēc, ka nebija vairs, viss jau nepērkās, tev jau pērkās tukumā vai kur, bļa. Sanāk, jūs ciemā vispār neveikali vairs nav? Nu nav jau. Nu kā te kaimiņa ciemā tā jau var kādreiz bija veikals, aizklapēja var ciet. Un tagad mums te, nu kādreiz zarāzi, jau iepriekš jau nebūtu aizklapēts, viss būtu bijis okei, okay, jau nebūtu pārdevēja aizgājuši projām. Aiziet projām un tā firma aiz, viss jau. Tā vien privātie paņēma ar, mocījās un beigās saprata, ka viss jau nav vērts. Nu, te visi tie dzērāji, kas tur arī liela daļa ieguldītāja veikala apmiruši, nav vairs. Man teiks, te kāds viens lielais buhārtājs tik palicis ir centrā. Nu, tos jau vispār liekas nav. Mums te ir kādi 4-5 vismaz, pa man mazo cienu. Čau, RDTV, čau. 4-5, un te jau, jā, te tik teisi, tas viens ir palicis, tāds ritīgais pārējie, tā vairs. Viss tādi godīgi vairs nav tā, ka ne centrā ne guļ viens tur un viens šitien. Kā rīt varam iet, nevi? Ko? Rīt varam? Rīt var kontaktējies? Tagad nav kādu laiku kontaktējies, mums ir savu razborki. Viena razborki jāizrunā vēl. Ķime, trī. Nē, viņš tagad strabagā strādā. Tas ir kaut kur ārzemēs, ja? Nē, te Latvijā strabagā pie ceļa taisīšanām un tam līdzīgi. Es nezinu, kas tas strabags ir. Nu, ir. Kas notiek? Kuļu raps no vienas lauks, viens bunkurs, bet... Bankrot nākuļ. Pasties Lauris Krīvis piemācīts, kamēr nespēlē neko. Jā. Garlaicīgi malku kaldus, viņš paņems Krievu ābēc un mācās. Vienkārši klausās Krievu satur. Gan jau sapratīs. Gan jau sapratīs. Tagad Krīvis saprot kaut ko, ja? Nepārāk. Bet labāk ir nekā grāk. Tā liekas, ka nē. Es saku, es baigi neesmu krieviski, neko tādu neesmu neklausos, ne. Tik, cik es dzirdu cilvēkus, kas, piemēram, kā aizbrauc uz pilsētu, runā apkārt kaut ko tā, ne. Nē, to, ko mārdās krievi? Ir, diezgan ir, jā. Jelgav arī kaut kā daudz. Jelgav jau. Es domāju, ka tur būs mazāk. Bet Jelgav ir tuvāk Rīgai. Nē, jā. Tukums. Es nezinu, nu kā, nu tukums ir. Nē, varbūt pat nav. Tukums ir 60, cik bija tie kilometri? Jā, nu, tad kaut kas to pēram līdzi. Nu, viņi jau visi kaut kur ir. 40 ir. Jā, gan. Un pasties lāsmiņu pat ieradās.
Lāsmiņ? Nu čau! Čau! Pagaid, man ienāca, gan arī ienāca prātā viens smuks... ne, bet... Kā lai to nosauc? Čau, seksīgā lāsmiņ! Labāk, tā būs vienkāršāk, nedomāšu neko sarežģīt. Tā, no kults ir. Kas, Laura, ka tu beidz spēlēt, kas tev WhatsAppā iemet, kur ir to momentu, kad tu tur viss. Ok. Nu, man jau galvenā. Nu, nu jā, kanālā. Ķengarangā sajūta kā Krievijā, ja? Es par Rīgu tā baigi nav rotējis, bet... Bet nu... Tur ir Rīgā. Bet nu... Laura. Ko? Tad Rīgā bija pēdējā Rīgā. Rīgā? Tagad tad ir tā labi jāpadoma. Tad ir labs laiks pagājis. Jā, nā, ko tur darīt? Nav īpašas vajadzības. Vai jāpadomā, kad bija pēdējā reize? Man tā liekas, ja es nekļūdos, ja tiešām es tagad neesmu nekur braucis, ja man... 3 gada apakaļ. Ko? 3 gada apakaļ, jā. 3 gada apakaļ pa šitādu laiku varētu kaut kad apt oktobru. Pēdējā reize tālāk par tūkumu bija. Tālāk par tūkumu, pavasarī, Jelgavā bija. O, ko tu manā galā darīji? Un bija šāds tāds ģēlis. Ko? Farming Latvija meetup taisīja. Jā, jā, meetup. Bija šāds tāds ģēlis. Mēs piemēram 4. McQueen meetup taisījām Rīgā. Jā. Nu, tikai McQueens un vēl viens čūks at... Nu, baigi sūdīgā, nu. Jā, jā. Nē, nebija jau baigais info nekur, bet nu... Es domāju, ka neviens jau tāpat nebūtu. Bet tur ir loģis. Tu būtu reāli, bet būs Latvijas. Jā, jā, jā. Visi, kuriem nav darbs, viņi būtu vietas, es tāpēc. Jāra jaucā mītā. Tu mītāp zini, kur vajadzētu? Ā, pagad, man bija tāda doma šitajā te Rāmavā. Uz Rāmavu varētu braukt. Ā, pagad, Rāmavu kaut kad oktobra sākumā bija pareizi. Jā, nu. Tā ir doma, ja sanāks gadījumā, tad es varbūt arī aizbraukšu to Rāmam. Zin kā, uz to es varu, jo vienkārši priklaus ir tāds, ka ir otra Rāma, kas ir aprīlī, uz to es netiek, es vienkārši braukšu vēl. Jā. Rāma ir degra, bet tā man gribētu es kādreiz aizbraukšu. Ieraksts netā, Moška, pagaļ es tagad negribu, bet ieraksts, paskaties, kad ir, man tas pirmajos datumos. Paskatīšu. Vajadzēja būt. Redzēs, ja sanāks. Ja priekšnieks brauks, tad jau es varētu aizbraukt. 3. līdz 5. oktobrs. O, blē, tas jau ir... Šito jau nedēļa tagad. Tas jau ir, jā. Nē, man ideja nav sūdīga. Herņa, blē. Tādi jau točinu var. Es varētu nebraukt mājās, varētu braukt. Jā. Bet pagad tā Rāmava sanāk visu dienu ir? Domāju, ka jā. 3 dienas. Es domāju, nu tas laiks, kad tu varētu tikt. Pagad. Ā, piekdien, sestdien, svētdien? Nu, vajadzētu būt, ka jā. Ā, bet tikai jau jānospriež, kurā dienā. Tas vienīgi tā. Ā, vai arī 4. piekdien, sestdien. Tā, tas kroplis vēl sēd. Tomēr laikam 4. piekdien, 6. Nu, tu vari tikt reāli piekdienā, vai ne? Vai sestdienā, kā tev ir? Piekdien tikai vakarā sanā. Nu jā, es jau vakarā, nē, es jau braucu pa dienu. Man ir skola. Viss dubļi tur skola, pasaka, tu brauc uz... Brauc... Farming Latvijas mīnta. Nē, tā glūži es negribēju teikt. Es gribēju teikt, ka tu brauc uz... Uz, kā lai pasaka tā. Izglītojoši pasākumu. Jā, izglītojoši, jā, jā, vo tā, jā. Izglītojoši pasākumu tu brauc. Nu, ideja nav sūdīga, bet... Es aiet vai nesaiet, nu. Jau drīzāk labāk būtu tajā sēdienā. Redzēs, es paprastīšu.
Šefam paprasīšu, kad viņš domā braukt. Cik rāmo vitāli no Rīgas, nav vai pārāk? Nezinu. Mēs šāpēc, ka... Tu pat tās vitāli no Rīgas ir. Vienkārši. Šefs ir domas par traktoru iegādu kaut kādu un doma varbūt aizbraukt uz to rāmu un kaut ko vēl pakonsultēties tā un tā un zin tā. Es tikko bija Esko. Neko labāk jau par Belarus nesakasīs, bet nu runā jau to, ka jaunie Belarus ir huiņas it kā. Nu, tā vajadzētu būt. Nu, pagīstās, man kāds kur īsti bija rāma un... Tarp Rīga un Valmēra, vai ne? Vai es kļūtos, kad... Vienkārši ierakstu Google Maps, bet... Paga baneru vēlreiz. Tā manas plus uz Rīgu brosot, tā kā Rīga. Es paņem rāmu vistāžu kompleksu un viņš atrod kaut ko, kas ir ļoti netālu no zirta. Pie dienvidu tilti, bet tas nevar būt īsti. Nezinu. Labrīt, Jānfeld. Čau, Jānfeld. Uj, paura. Kas tev, Jānfeld? Ko tu tā? Ar tā? Vai nu man izliekas, vai pēdējā laikā kaut kā baigi maz strīma? Man par manī nerunāsim. Man bija vasaras atvaļinājums no streamošanas. Tā, tas ir nokultivēts. Brāt, tur jau otrs lauks jau ir gatavs. Bļā, man sāk ēst gribēties. Tas var teikt Rīgā. Jā, tur pat atvīt. Tā ir īstā vīta, ja? Ko es domāju? Droši vien? Nav noskaņojami. Tagad tu tik reizis krāsts vai labais izstāsts? Vidējais. Bet kaut kāds upis. Nu jā, bet kurā krāstā? Kreisajā vai labajā? Jā, Jānfeld, saprotams, nav noskaņojami. Kreisajā tā kā sanāk. Nav nekāda baigā skatītā aktivitāte, zin kā vairs. Man bija līdzies kaut kur starp Rīgu un Valmie. Nu tad tev izlikās. Ka tev likās, tā kā tā tur ir. Jā, viņš ir Rīgā. Tā kā... Tā, viši. O, jop, tu vai maķi apakaļ? Ja viņi tu gudrāks iztās rāma. O, jā. Visi, ko tur stāk? Maucam uz rāma, ble. Tūbam cilvēku. Attaisi Google Maps un tur viss izstāstīts. Nu, tur ir savādāk nekā es domāju. Viņam Google Maps nogaļkojas. Smišķi kāds uz domā. Nu, kur tā izstāde notiek? Zini, nezinu. Rīgā. Nu, Rīgā? Tas jau iznāk... Kreisais krasts? Jā. Pareizi domā? Jā. Ā, ok. Jā. Es domāju, tas kaut kur starp Rīgu un Valmu. Ins tieši uz kulšanu, bļa. Es jau nu pat vienu lauku no... Nē, nē, nokulu un uzkultivēju. Kombains ietu? Nek vēl bākai. Viņš bet pusu vasaru nokarājās uz čūņi gal. Nu, Eļas atpacēju bākai. Oj, bļa, bišķi pātri, brauc. Trešo romu nevar kult, paliks bez heidera. Vējā, Int, kad tu aizgāji, vod tev vajadzēja ieslēgt. Ā, nē, nē, labāk neko neslēdz, nē, nē, mums neskaties sētā, kas mums tur atrodas. Karoč, neslēdz gaismu, tu neko neredz. Jā, jā. Sraizvērt mēs mācīt. Oj, bļa, tu biji izgājis at? Es mums nepamanīju. Jo, taču, ko es tur darīšu, tu spēlēju, ka ir tāds nav. Kačās stundas? Da, baigi. Bļa, sinhronizē!
Man liekas, ātrāk kā 19. Fermā te sinhronizē. Ā, te sinhronizē līdz 100. Pareizi. Jā, ir tie ielēt zupu, bļa, man gribas ēst. Mēs jau te, bļa, ražu param, man teiks, es tagad, ev, bet šajā rītā jau no tā viena lauka, man teiks, otrā raža jau bija nokulta šodien. Tā, es tur jau tā arī izskatās, ja? Līdz vakaram jau būs freši. Nabaks tur sēja un uzreiz tur tīkst, viss notiek. Klausies, tu miglojis kaut ko, esi vispār? Visu nomigloju. Es visu nomigloju. Es nopirku lielāku miglotāju. Ja? Es, protams, nekonsultējos ar te. Es tikai ar robotņikiem jākonsultējas. Nākuj, vajag, nevajag. Ņam, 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 ņam. Ā, pareizi, man viss tur ledus, ka ir pareizi, ja tā arī ēd. Esmu paprast. Cīs, kabļa. Es esmu tāds normāli lielumu lauks. Inska, kamēr ieslēgs hēteri, norauks visu šitos deptētos, tās, kā viņas sauc, nūts. Vēlēc, kurš viņam bija šitam tas? Jē, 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 ā, jē būs. Nav tāds uz klaviatūru, jā, nav jē. Ej, un atceries vēl. Jā. Nu, šitā lauka nokuls, tad jau bļēd var ieķert moška. Es pat nezinu, ko. Jāpārdod viens sīko traķi un jāieķer vēl viens. Jā. Dzīvus, sejmašīnu mums vajag, jo, kad es nabaks nespēju. A, nu, jā. Tā jau, tad man liekas, vajadzīgāk ir, jo, kad es... Ā, tad, bļēm, viss jau ir salūsts, jo. Dīkst viss, jo, kad... Nā, tad sajūta, ka viņš stāda iekšā jau ar rokām gatavu, jo. Kulnu aizvukurs, jo, kad... No viena lauka lasa nost uz otru pārnes ar visām saknēm, jo, kad... Tā kā mums, ka sēta, zin, kā šī te plēsum, un lucernai drausmīgās saknes ir, sēma šī, da es sagrābu tāds čups, bļin. Nav tādas tehnikas, lai varētu sastrādāt to visu, tad, bļin, tad man tās saknes pēc tam ar dakšu bijānes nostās čups. Štulbā lucerna, bļin. No Lucernas, no Lucernas, pēc Lucernas sēti ir labi, tipa. Auglīgs zem, zikā mēs jau Roundup vairs neizmanto. To jau nedrīkst. Drīkstēt jau drīkst. Es esmu tikai, kā arī man, kā ne, ka ne, ka ne, ka ne. Sēt baneris 11. notirka.
Ne? Ne? Banners want to join your server, jobani. Ja. A, viņš jau nezina parolu pareizi. Serveri jau var atrast, bet tikai parolu nezinu. Bet parolu ir tik elementāri, ka es nezinu. Oh. Parola ir iekļaut nu, server nosaukumā. Nav gluži īsti tā, bet nu. Jā, nenāc iekšā, bļa, nokārsies servers. Man dators izskatīs pa logu. Nu, Laura, paņem zupu. Jo, es jau graužu. Šļūca viekšā. Greiderei. Šipele. Viņš ir salmiņ. Es tagad, man ir tāds sapnis, nu tad varētu teikt, ne sapnis. Līdz 21. pērmai sakrāt priekš serveru datori. Lai nebūtu servers jāpērk. Vai tas ir to vērts, es domāju, ka... Nu, it kā jau ne, bet rezervēja man dators vienmēr noderēs. Tāpat kā ar telefonu. Ā, rezervēja telefons ir, četras telefons ņem nēsā līdzi. Jā, būs labi, bļa. Viens zvaniem, viens Instagramam, viens WhatsAppam, viens Facebookam. Nē, Instagramam man ir divi telefoni, bet... Katram savs Instagram konts. WhatsAppam man ir jā viens un... Kādē? Jā, WhatsAppam ir, Instagramam ir divi. Ā, nu tagad man tādā aktīvā lietošanā ir... Trīs telefoni. Jā, tas viens... Vienam smadzenes sapisās. Neizturēja WhatsApp bilžu skaitu. Sāk gļučīt. Nu, es ar savām četrām pakām... WhatsApp bilžu neko ne... Ja tici man, ja tev vēl būtu vairāk 100 000 ziņas, vēl saglabāts grupas. Man ir pietiekuši un manēji es mīršu, bet... Kā ir tā jātīs? Jā, čau tūkšum! Kā ir tā jādzīvo, jā. O čau tūkšum, tu man sirdī. Tukšumu taust. Tukšumu mums projām, tevi sāks tu līdz taustīt. Tušai kaut kāds sūdi man nekuļ vairs. Bet nav sadīts, bet zaļrau iekšķi. Tā ka nav, ir sadīts. Nu, sadīts ir, bet... No kurienes? No tehnikuma. No kura? Jelgava. Jelgavas? Kilometri 19. Ah, tas jau tāds pastaigi. Tā laika, cietīšu laika, tā te pēc. Es jau domāju, varēs iet ciemos, un man zūt paru. Jā. Bet jā, 90 km. Es saku tā tādu vakaru pastaigu vienīgi. Ir uz ko tiekties. Nu, tā kā normāli. Fizikas aktivitātes. Kārtīgs treniņš līdz ātrajiem. Es saku, gaidu ciemos. Ja viņš aizies. Maratona pīnta. Jo, pilns, ļurķis jau kaitu. Tu jau pilns, bļa? Jau. Cik tev iet? Man ir... 3,2 tonnas. Man tagad ir 4 tonnas, vēl nav pilns.
tev jau kaut kāds mutants vecais jau vecais lūzis. Vecās likteņi dzīvi. Jā. Liekās tev vienkārši caurstis bundulis. Mauka, brži! Tonu skaita cauri. Žurks pārgrauzušas korpusi. Nu, tas mūsdien žurks nebūt jau brīdi. Jā, bļa. Atrapojuši no Krievijas, tad sūd mīlis. Man jau liek trīzāk no Amerikas, tur jau tās, tur jau tie ģenētiski modificētie. Ne, ne, tās jau bija atpildēji. Aha. Izmirguši jau kādi sausudeni. Izšķīduši jau. Tur jau vairs nav nekā. Tur ir mēslojums okeānam. Jau kroči es izdomu. Viņš izmirguši sausudeni ieliem bunkurā, tur sals izgrauž. Izrūsi caurums uzreiz. Un reko fizisks atzinums. Taisnība. Aha. Bļa, manas suka pilns. Es viņu šito piedrišu. Bļa, man jūkās, jūk tas kā to header izlaist. Holde! Ar kaut kādu pē. Šitie jau varēja braukt pa taisno, ja? Jā! Tu jau redzi skatā. Es zini īsāko ceļu. Cauri labībai. Man patīk, kā viņš pļūtīja, ka tāds putekls birs, ka nevar saprast. Kāds šaufeli izberg. Lai izmauk caur lauku, tev priekšnieks galvu. Paprast Lauri. Lauris tā dar visu laiku. Jā, es kāds pa taisnam. Viņš jau pēc tam brīnum. Viņš jau to vietu nokuļ pēc tam. Jā, pa patās. Nokuļ nost un pasakīt. Čau, FS17, nezinu kā tu zini kā man sauc, bet es nezinu kas tu esi. Klepenā pie urtē. Kas ir kvasika pa daļu dirsē? Kvasika, bļa, kas ir nā? Atkal es sadzēries, bļa, līmūdēt. Atkal Kad es te domāju, ka man dzīvokli apkur pieslēdz izrādās, ka portatīvajam lādētājs pišķiņ silti. O, tā jau skaidrs, tur pizdēts jau uguns, kurs jau ne. Nē, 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 tik prāk. Ej, vācies, kvasik labā gulēt, jā. Diemākā reizi silti. Viņš jau gulēt. Pieliek lādētāji pie dirs, oj, silts! Tas ir segas līdzi, ok? Jā. Čieši tā? Jā, visu nākas cilvēks pēc. Ieiet šitajā retubē un visu. Atver tikai kādas simts lapas vaļā, lai kārtīgs lods. Vai vēl, bet viņš šķīja brauc? Es tīvu, es tev atveru. Ko? Ko tu nevar, bļi? Nu. Cik jums stīpa bija? Nebija, bļi. Nogrieza, bļi. Cik bija? Nā, nu tas pats, bet nu, cik tu paņēt parasti dabu? 30 bija? Vairāk. 70? Tu uz desiniekiem mācījies, jo? Kādā veidā var 70 dabu? Viņš iesniegt arī biļetes autobus. Kā tās es arī iesniegt, jā. Tās ir obligāti. Tur tricāru var dabūt ap. Es domāju, ka es nekad bija vai 520. Pārķi. Nu, bet tur pa labām sekmēm maksā, bļa. Jā, pie manīm ar maksā. Čau! Pirmo mēnesi tricārs laiku. Es tā dzirdēju, ka tajā tur... Pārbaudz laiks. Es palīgu skolā tur esot 4 eiro laikam pirma. Tev pārbaudz laiks vienkārši. Tas ir, jūs skatoties uz tavu pamatskolas atzīmē? Nē, nu mums piemēram nav pēc pamatskolas atzīmē, vienkārši nav vēl piešķirts nauda, tāpēc tāp trik. Mačkas vēl nav ieskaitījuši. Pirmdien nebūs, es iesaros bokstājus.
Makvīts aizies, piekolē pa durvim. Blē, es tu liku taisniši ar robotikas aptur durvis vaļā. Ir divs? Tam pirmajā kursā bija pirmā stīpa, jā, trīs. Jā, normāli. Baneris spiež ārā visu, ko var izspiest. Jā. Lai tik maksā, bro. Tā, apsirdinās, ja te nebūt strādā, tad ir spārši. Tāpēc jau viņam sanācu 70. Ar algu. Ar to autobusu biļets arī nodevē. Ar autobusu nebrākā. Es dzīvēju kajās. Ar vilcieniem. Ar taksu. Jā, taksu apmaksāla. Takšu biļets nodevē. Tev, gudri. Tas būtu interesanti. Nekas ka tikai tricāra atmaksā. Tā jau varētu mēģināt. Ušķītot sistēmu, bet... Jā, jā, jā. Katru mēnesi kādiem 600 nebiļetēs. Tu jau kāds, bļa, kādam sīru matu būtu. Vien uz Delfos ziņa, bļa, vien joban skolnieku dēļ, bļa. Tehnika jāslēdz iet. Jā. Mauk ar taks braukā. Mēs par biļetēm varējām dabūt mēnesi tepu, kad atsūt dēļ. Nē, tā kas brauka. 80. Četreiz brauca taks. Kur tu varēs salasīt 80? Mierīgi. Mierīgi. Man 10 autobusiem mājās brauc. Tā, ja tu dzīvo Liepā, jau mazi zilupē, tad var mēģi. Katrā pieturā kā pārā. Mēs ir kakal. Vēlreiz pēc pilnu biļeti. Zin kā, viņš jau laikam pirka gan sev, gan Somai. Soma kāds sež ir. Mums viņš ir skapi braust. Tu dirst. Tas būtu jebal. Bet tev šitais teblē to arī trīs ir niks. Ar visu ķēdu iekšā. Man lūdzu trīs biļetes. Jā, Tas būtu labais. Lai gan šoferim, bļēt, žokas atkrist. Žokas jaunēklis, tad tagad viņa veido, bļēt. Viņam laikam visi nav mājās. Jā, nav. Viņš nav un džets ar visu skapi. Ja jau ir abi autobusā. Par tam vecumu te domā, kur visi papusušies. Ar visām vecmu tā restrusanēm aizbraukuši, ne? Mauks atkal dzert braukuši. Tam pat ar kaimis ir dzēršana tikko, ja? Nu, tā... Neviens nelietoja. Nu jā, bet nu piemēram, ja lieto, kas notiek? Nu, tabu paskaidrojumu. Maksimums minerālu ūdens, ja kaut. Stiprāks minerālu ūdens. Koli jaudīgāk. Mums ir tā, ka uzreiz met ārā no kuriem ir kajās. Ah, mums arī bija uz nedēļu sākumā. Jau nav pilns, ko viņš neņem? Vai mums ir nedēļa, man liekas, mums ir viss. Man ņem. Čo te nepļūtīs, lai balsts cipa par tālu? Labi, izkraujies ārā. Džeda ielīda, bļe, tajā tur iekšā. Šneka jau. Jā, šneka pie dirces, bļe. Nā, reka, jau nākamais lauks jau gatavs, kamēr. Jā, tas tā saka. A mums tas sējais, ja tu būs nomirs. Viņš nāpaks vēl nav pabeidzis. Ej, dirs, tikai. Labi, tā. Uz kurienu te varu vest? Veduzē. Tur uz to garo. Mazajiem kursiem nedraudzēji?
Uz to alus darīt tev, cik? Nē, nu to, kas tur ir pretī, tas garēs. Tuvāk mums ir tuvāk. Bet, ko Normanu nezinu, viņš arī priekšējās man. Kādu? Armands pēc otrais kurs. Pa ko viņš mācā? Kaut kas ar lauksiem nezinu. Kā varēja pietuvināt karti? Kaut kas prillē. Karti ar 9. A9. Vēd tur, kur ir tas tur... Ratiņa. Lā, uz turien? Ikon, jā. Ok. Ā, jā. Laikam kā vēl? Vai, bļa, ka mans... Čau, Andri! Kamēr tu aizbrauks. Banneru kojā rakta čatā, ka banneru vielēkais kodēļ kojā. Jā, jā. Kaut kāds pētiķi, boj. Viņš vienkārši... Viņa nedrīkstēja izvest no pacietības, tad viņš koda. Jā. Kājā uzreiz. Daudz dirsīs ir cis, ka pušu garantētu. Cis, ka lupa tās. Vērī. Vika... Kaut kā izdarāja dzirdēt, kur... Nekalējām, nekā izdarīja, viņš paņēma mašīnu. Kur daudz esīties, ko tikojām padāt? Nā, tad neguļu nevien. Jā, tad neguļu nevien, simpār. Kāds ir trījiem, četriem. Diviem kaut kādiem. Nevajag jau tik trāk, iepirt dūmu detektoru. Tīja vaļ, tas mēs jūpa proti, visu laiku jāiet ārā, tādā garā. Tu tie prātīvi tur? Ir tīzēt pa tādām. Jā. Lauri? Nā. Uz tiem ratiņiem, uz turīm? Jā. Jā, es domāju, vienkārši tu vēl visādus ceļam. Jā. Bet ne, bet uz Rimi ratiņiem ved uz Maksimus, tie ir, nu, kvalitatīvāk. Lies, kamēr skatījos, tajā kartā iebrauc dūdenī. Zai, vēl kā viņš līk. Jau Inti zin, kur ved uz pasāru, uz pazemes, tajā turien ved. Jā. Uz pastu izgāžu pie pastāra, gļaļ raps. O, sēj, es beidzot pabeidzu šito lauku sēt. Kur te raptos varu nodot, jo kaidu? Kā? Bļe, vai izkāp ārā? Kur te viņam ir? Iekāp ārā. Ā, viņš ir, ne, ratos nav. Kāpēc te rāda ratus, bļe? Šitiem, bļe. Es prasīju, vai tad uz ratiem tu vedi? Jā, uz ratiem, bļe. Šitajā ēkā. Šitā lauda. Es tā arī domāju, ka tur uz to simulis. Jā. Es zināju, kur jāved, es neskatījos ikonas. Es mēs tev prasīju, tu tie rati ikona. Jā, rati ikona. Es aizbraucu, un man saka, te tikai maizi tirgo. Jā. Tu ar savi bļaļi atbraucu piekam. Ko tu traps vieberi? Ko teici? Makrīnskī maurējiet, nu vispār jūs varat iet, ja mums pats nāc redzēt. Mēģināt, pamēģināt. Man Steamam rāda no connection. Jā, tā kaut kas nāc. Jā, disconnected rāda. Nu, tad es pat mēģinu tīšu. Kuroč Steams pizdi. Uzkār sistēmu, jo kaut. Mums ir hot headers met otrādi. What the? Uzkārīt, pa dienu DC noklājās, tagad šitais. Tā ir loža augstā. Jau kāds no jums nepārdod mašīnu līdz 200 krūm? Nav man mašīna. Kam tev mašīna ir 200? Tā jau nebūs mašīna. Bum bonkām būs tā. Man jau nevajag. Tas jau būs kaut kas uz riteņiem. Pirmais apples un bļaļ. Trešo goļāru un aizīt. Man tāds ciens laukot ir. Man tik atdos. No manē... Viņš var iznomāt. Ha, iznomā golf, bļa. Trešais goļārs ir. Tu... 1.9 TDI, vai 1.8?
3-3, jau kāds benzīns. Jā, goļvaram, 3-3, tam lielākais, bet 2-8. 2-8. Ā, nē, atvainojas. Nē, tas jau bija... Mēs 4. 2-8. 3. 3. Nāca 2-9 vēr 6. Ar to jau ar zem, Arta, bet... No labi kulti vēl. Steam friend, kas ir Steam friend? Što nadab da? Što nadab? Vēl vajag trešajam golfam tum zilu. Iegāju pa 5 eiro flakonu nopirkumu. Kādā gribu krāsu. Nav durvis. Nu, zilā krāsa trešajam. Man ir logi, nav durvis. Man ir roka, kuru tikai. Nē, balva. Tev nedara? Pakarīdi! Ko te plikas durvis, nu? Blīd, manējām trusenis ir. Manējās nolos. Es plikas nepārtot. Manējās ar peltpiksēm ir jokai. Davai, ņem. Rīt brauzu pakaļ. Pornuha nebūs. Būs tikai pliks golfs. Family friendly. Jā. Family friendly content. Bērnu friendly golfs. Power kā tiesības līdz. Nevajag man kādu jāk. Ko nevajag, varēs gāzt stukumu, tā kā gritni. Nu arī? Nav figi jāli. Sakrāt pa visu galvu, pa vasaru visam var sakrāt naudu nobīt. Jā, arī jā. Bija jau tādi jēli, jau bija gandrīz. Paskaties. Savu laiku bija sākot ar 700, man liekas, bija kaut kas sākuma. Ar skati tomēr? Nē, nu, pa tām tiesībām, ka toreiz, ka tirgoja. Nebija kaut kādi 7, bet tam jau bija pusotra paka, un tas tam jau... ...to visu piegriez. Pa pusotru paku es varētu paņemt. Tā kā man būtu astiepat. Ja nezinu vēl vairs... Tev vēl nav 18? Man nav ne tu 18, man ir 11. Jā. Davai uz bērdārs apakaļ. Nu, cik te jums ir? Labi, zinu, Laurim ir 25 vai 24, vai ne? Nē. Nepareiz pateicu. Jā, dirsai. Atlaists, bet... Vairāk jau nav. Kas tu domā, bet es stāvu uz vietas? Nu saka, vēl vairāk vai mazāk? Neatceros, nodzēri. Ne, nu nopiet. Nodzēri savus gads. Jā. Vairāk. Nu nevar būt jau 27. Nu jā. Nopiet, jā. 25. Palika 27. Tā bļa bļa bļa! Bļa nākli! Laura, es tev apsveicu dzimšanas dienā, vai? Nē. Es nezinu, var būt, huiz ne. Jo noteikti tajā dienā nebija skaidra. Es? Jā. Tad jau bija vēl brīvlaiks. Es darbā biju, es visu augustu strādu. Darbā put... Darbā varētu, ne? Volpik savas 350 rubis no... Jā, kaut kāds starts vismaz. Liet tā, šais tāda, ka pirmspēdējā dienā valsts darba inspekcija. Ho! Tevēm bišķi sūdzani. Uz otru paku sūdzi. Daļa tevi? Nē, jau es. Jā, daļa mani vēl diviem čuļiem. Čaļiem. Nu, atbaļā. Pie mums vēl nav bijusi tā tā. Mēs pļāvām ar trimmeriem, mums tur nav astrapat, mums trik. Ā. Tā
Taip, va, gyvi, kas tu tu, kas tu traks? Tai iš to? Tai švys mėnesį ir nuplevo. Kas tu? Krūp? Ir dirdėjo. Zupana akara. Rikadėl. Aksara. Jau, Lauri, kur tave esu šiai turais? Pirms vasaras 45 gadīgais pazudu. Viņš No Man's Sky spēlē man Steamā. Pārsvarā. Patīk, patīk. Nenormāli, viņš tev ir Steamā un Pols jau nav Steamā, ne? Viņš jau man neapstiprināja, Mulk. Patīk. Jā, es viņu izaicināju toreiz, ka mēs sāku runāt pa viņu. Es tik atceros toreiz, viņš kaut kā vienu vakaru mēs tur toreiz spēlējām. Jā. Ienāca Discordā. Kas tur pa kam, kad jūs spēlējat, kas kādi moldikas, mēs viņam izstāstījām, un tas arī viss. Bļēd, jūs nogatavojās, es gribēju braukt prom, bļē, cūk. Tagad laidīt, paskaidz, cik vēl jākaļ. Labi, mani pizģe, CSI kārtes. Galā ar lietas visiem. Nezinu tagad. Es nespēlēju datorā laukā. Nevar dzirdēt. Mazums, nekā labāks internets. Nu arī jā, tu nē, tam var piekrist, jā. Kāpēc iziet caur sienai, nav signāls. Jā, signāls jau pizģets salūzis. Es pa savu internetu labāk nerunāju. Tā arī tā antena nesanāk tev nogādāt. Man laika depās. Man jau vairs nevajag. Jā. Cik tu esi te mājās esmu vairs no... Jau galā tur inta, galā tur jau ir normāls internets. Kur ints ir antena un tad jau no inta tu šerpi. Jā. Tur jau, nē, es domāju, tur mājinieki, vai tev vēl jau kāds ir lieto to internetu, vai nelieto? Mājā neviens nelieto. Es to nahu slēdzu. Viņš nehor slēdzu mums, man līgu divu gadu tagad. Tev ir saistības, pizdēts. Ja es lauzu līgu, un tam ņemas 18, tā kāpēc, ka ne, divu gadus. LMT gan labi, es noslēdzu jebkurā brīdī, nahu, viss. Nē, man ar tā būtu bijis, bet es paņēmu pēriku līdz gada beigā. Nu, katru mēnesi pēriku tikai. Nē, nu tad jā. Tad jau jā. Do not drive too fast! Suka, bļēt! Vajadzēja ierubīt šitam streamam monetizāciju, lai uzreiz pēc streamiņa būtu noņemt nost. Pagā, man liekas, es viņu jau varu uzlikt. Točni, pamēģināšu. Tā, kur bija? Nokārsi visi, ok. Monetizācija, monetize with ads. Un kur varēja saglabāt, ļa? Nā, viņš jau uzreiz laikam būs. Te nekur nav save vienkārši. Jā, alt change, nu redzēsim tagad. Suka, bļaģi, nākuj, pizdu, bļaģi. Redzēsim. Banner. Fuck you, motherfucker! Redzēsim, vai krieviski, vai kā, redzēsim. Tu iet uz banu uz gadu, jūkēt. Jā, jā. Noņems tik monetizāt. Nu, redzēsim. O, Lauris parāv ratā, jo. Es, vai tad
Man liekas, neparā. Streamā tā rāda, ka tu tur esi ar kombainu ratā par... Tā liekas, tu streamā, neesi tu šajienai ticis savu sākumu skaties. Oi, man drusku atpalika. Es taču teicu. Kaut ko saspaidīju, es tīri klavietu. Nu kā, tu tā varēji? Kaut tos lauras ratā rāda, pas tos streams ir vairāk kā pusi apakaļ. Da? Tur jau... Tu jau mums skaties, kā mēs no šķūņa āķējam nost. Jā. Nē, nē, tas bija jau dzatari. Man tā liekas, ja no šķūņa uzmaukt... Ja no šķūņa uzmaukt otrāt hēdē, tad gan liekas no maps būt lauka. No maps būt lauka. Tagad, bļa, paspēlē Žiro Fermi, iet 19. Vau, pizdžeps! Jā, jā. Manas acis, bļa! Acis točno. Kāds ir acis? Acis, bļa, detināra. Manā datorā tāds tokas kāds, tad es zidāra. Jā, jā. Nu, dators pilktums nevar aizdedzināt papīru, bļa. Portatīvo jau nevar. Skatījos kaut kāds video, bļa, kur te var, ķipa, nu, overclockot monitoru arī var. What the fuck? Jā, nu, ķipa, tu herc lielāk. Herc lielāks uzmo. Jā, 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 bet tikai pizdžets būs ātri. Jā, lai monitoram ūdens dzesi, bļa. Man tagad nav vairs trīs monitori, vien pārdevu, otru atdevu, viss. Tagad ar vienu spēlē? Nu jā, las telefonā čatu, bļa. Tam, ka tu pārdevu kādiem koļiem? Nē, ritu ar brālim. Varam ir brāli? Jā. Viņam ir vēl divas māsas arī. Manā laikā vēl nebija. O... Topēdos. Iedo numuru. McQueenam jā! McQueenam var jā, jā, jā. Tā, es okei, lai es laikam sāku saprast, pa ko ir. Mēs daram, mēs... Tā ir konkrēt. Viņš, bet te jau akal nav miglots, vai ne nekas? Viss ir nomiglots. Nā, tu viss? Jā, jā, te jau neko nevar jēgt, vai ir miglots, ne? Te vienkārši jāgaida, būs gatavs. Ko te tev vajag izlaist rūgu ārā, ja pilna vēl izkrauj? Ā, varbūt pilna pieka būs. Jā. Nu, bļa, es atkal to jobano bēnšu. O, spiežu, ne? Tā. Ā, sējeklis jāizved kaut kur, lai sēja. Krūpus mazais. To gan vajag aizdzīt. Mazais pūrkšķis, bļa. Tev Ingus, bļaģi, pērts fermu nāc spēlē. Nedzirdi, bļa, tu neskaties streamu paļubom. Kas tu Ingus? Nu tas pats, bļa. Viņam tā kī fermu, viņš fermu streamu. 11. fermu. Ā. Mums labāk 19. spēlē, tu spēlē pīvienoties. Nu ot, huiņa, bļa, mēģinās rītā kaut ko sašķipēt. Nu, paļubom kādam notai būs jāvēl... Uzrītam, ja viss vēl nebūs nolādēt viņu. Nu, bļaļ, sāc lādē! Bļaļ, tas man patīk, man dojas... Saproti, es nevaru šitai neko nolādēt ar savu internetu. Man, tā ka es aizbraukšu uz Jelgavu, tad var mēģināt, bet tā, bez... Jo man te internets ir tāds, ka es divas sūtkas vilku. Jomai. Un pilns? Būs laikam. Man vairs nestartējās kombaits, liekam starters aizaudzis, ne? Ir špūznes iekšķi. 99. O, vēlēm, melds prom. 99, jau. Okay. Smūks piķis būs, tagad jau varēs iepirkt kaut ko. Jāgaid, kad raž būs gatavs. Ar tu jau pirmo vakaru šitik ilgi. Loģiski. Parasti jau tu nemēģi šitik ilgi. Es bastoju, jā. Es tev sapu. Parasti astoņos ļuļa norāju. Jā.
Tak viņš varbūt tagad murgoja, ok. No rīta paprasīsi, kā bija. Mums neatcerās, tā jau gulēja jau. Labi rīt, ble! Atceros tik brīdi, kā apsēdos pie F11 un viss. Jā. Maurta, tu izdomā par to rāmu un tad dod... Jā, jā, es pirmdien apspriedīšos, redzēs. Vai, vai? Ar kolēģiem? Kolēģi, man nav kolēģi, ne. Ā, nav. Nav, es esmu vienīgais robotnieks. Zato tev ir daudz meiteņu, tad. Jā, jā, bļa, ritīgi! Jiem visu tu darba vietu likvidēji, ka tu viens pat. Nē, tur vien... Es tur biju pirmais strādnieks un es būšu tur būšu pēdējais. Visticamāk. Nē, nu tur it kā pirms tam tāda ir kaut kādas, bet nav, tas neskaitās strādāšana, ja tur atnāk, nezinu, divreiz nedēļā. Bet tev kaut backup varianti ir? Backup varianti ir vairāk. Te var strādāt, te ir tipa, tur ir grozes audzē, tur var iet strādāt, te ir vēl viena liela saimniecība, kur var iet strādāt, kuras droši vien neieš. Ko? Biela groza. Tātad mūsu jaunības dzīves. Un tad vēl te ir tāds tā kā servis, tā kā servis plus, šitos brauc, nu, vinnē tos konkursus un tā brauc mežu zāģi ārā, tam līdzīgi. Man jau tur piedāvāja gadiem apakaļ, jau apmaksās tās mācības, viss un varēja maukt uz meža traķiem. Būt maukt? Nu, vot, redz, nevarēja, bļa. Tur jau labi cik tagad var iet. Nevar. Tagad ar vēl joprojām nevar, jā? Vēl nevar, jā. Suka nav gatava. Pīmpis. Te nevar patīt laiku. Jā, patīt. Patīt laiku. O, re, gatavs, re, sāk jau. O, noteikti. Šito lauku novākst, jāpis gulēs. Tā. Labi, viena daļa atkal gatava, bet... Robotņiks laikam daudz pīpēs, ka šitā gatavojas laiks. Nāk jau, tu būs. Kamēr nokūl, bet... Vienu lauku visu algu jau nopīpēs. Var ar mani ko spēlēt šito te? Nav ko darīt tagad, ja nevienīgi to var. Nezinu. Es domāju šobrīd, ne. Kad citreiz. Kādu citu reizi. Jā, kādu citu reizi. Nāhuj tevi prasēt. Tu 11. pērma nav krekot? Man ir krekot tā versija. Ir, es zinu, kur ar novilku. Nu, ķip multiplayer. 11, jā, es pirat bijā novilku, vien man gāja. Multiplayers arī. Kas tā pa fermu, kā tu? Es vienkārši atceros, ka es 19 to... Nu, 19 to jāš. Šī tā ir 11. Etes 2011. Divi tūkstoši 11 gadi. 2000 visi? Viss tam. Tev apkakle nav jau pilnēji, okei. Kā? Tev apkakle nav pilnēji, okei. Bez būdas braukāt. Kolik pizdiec, bļu! Elpa vairs nav. Melni zobi. Jā, netiktu jau, bļu. Pēc veselas dienas darba tu esi neģeris. O, tad var apsi tā kuļot tā arī būtu, ja, kad ar šitādu kombainīti. Reāli, bļa. Tur pēc pirmās stundas jau tā kā neģeris, ja, kad... Jau ātri jāsauc, ā, man elpa nav. Un filtraisi. Es smoku, bļa. Koļa izpūt filtru man, bļa. Beigās slimnīca aizved pasi parāda. Nē, tas nav tas, tas jau kā bēglis ir.
Mēs tevi eksportēsim atpakaļ uz tavu valstu. Jā, jā. Deportēsim tevi. Vien atkal būs jāgaida. Puiņa, tiešām tas robotnieks cūka. Viņš ir nedēļu sēja. Kurš tagad otru lauku sēju ņirds noteikti pa mums. Hei, loki, bļa, varēs gaidīt. Bļa, vajadzētu rītā no rīta uzfilmēt kādu viņu, kaut kādu spēlu uzspēlēt, man tas ainstalēts uz telefonu vēl. Minecraft. Nā, Minecraft jau nebūs skatījumi, tas jau ir uz telefonu arī. Jāpadomā, kur varētu būt tā vienkārši. To Forge vēl jau spēlē, tā jau labi skatījumi nāk. 104. Kas? Kas 104? 104. 104. 104 skatījumi, tu domā? Nē, 104. Dievs žēlīgi, es nezinu tādu spēli. Nē. Tas, kur tu vienkārši cipa dzīvoji, okay, tā kā nu, virtuālu dzīvi. Darbu, ā, baigās. Sims? Tā, nu jā, nu. Es sapratu, saku 104, bļ. 100, bļ, saku 100. Čau, Ultimate. 104 jau uz telefonu arī ir. Nav vērts. To Beam MG, to vēl varētu arī varbūt kādas skatījumas izspiest. Priekšpēdējiem viģikam ir 130 štukas skatījumu. To var, jā. Tas Battlefields var, jā. Tā ir arī šitais, tas, kā viņa tas pēdējais, tas bija. Tā viņam tas nosaukums bija. Battlefield huiģi. Vairs? Kā viņa tas bija tā? Es neatceros, ko nosaukums. Čau, Velks Games. Čau arī tagad 20, kurā tur iznāca. Iekatējā. Ai, 198 štukas, jāsāk domāt, ko iepirkt. Sēja mašīna mums vajag. Māc, ja tad... Nābaks te bļi. Bet tad ir 8 metri. Trīniec jau nav vērts. Nu, nē, taču. Šitā ir, bļi, McQueen's uzminēja, jā, diva puse. Kas tie ir? Es esmu pļūkom, jā. Ir, kur ir? 8 metri, 88 štukas. Jāpis klāt, ne? Kaut kas tur? Tu nevar atrast? Tev 8 metri kēdā. Tīnu uz lejumu. Ā, reku pašā. Jā, boršķi pre sprinter. Boršķi. Jāņem ciet, nav ko te dirsties. Laid pakaļ, ar šito pašu laid pakaļ. Jā, a ko tas pronto 9? Kā? 9 metri. Es neesmu nopirkt jau 8 metri. Es domāju, ka jauda vienkārši nepietiks, tāpēc. Tu baigi ja. Nozīmē? Nu, te jau kaut kam jau ir nozīmē. Nu, nezinu, zini, ja heideri tu āķēji atklāt, aizlido līdz mēnesim, īsti nozīmes nav. Gravitācija, man liekas. Salve, salve, Gabriel. Salve, salve. Nav tu salmi. Te man čatā viens salve salve, es pasaku salmi salmi. Pronto, da hujā metri, bļi. Tī treks, šis tī jāpēc. Papaļ, uzāķē otrā. Jā, jā. Tā
Tā arī laikam to nekādi jautājumi neradās par to traktoru. Brīnos. Tā, nu salūtīt. Tā. Taču, ko tu neņēmi 9 metrī gulti? Jaudi nepietiks. Labi, tītās. Pagal. Tagad jau ātrāk sēs, nekā mēs kūlsti. Atkal pakaļā. Tur kaut kur ir tā pildīšanās. Jā, es jau. Pagal, viņš ir... Jā, taisa vaļā, tad tikai varēs. Jo, haidi. Ты охуели, блядь. Да. Да, помейте миглота, если узнать от савада. Им знаку, что не вай гадима миглота и как? Вир я реку. А, это. Ну, бета сяви, ты смазать. Не. Реку, рир. Тас лела, если ты кое-то так отстуми, блядь, ай сам. Nē, viņi nevar apgāst. Miglotājs nav plānots apgāšanu. Pagā, ar šitam kultivēt nevajag, ar šitam jāčipa? Es nezinu, pamēģinu. Man liekas, ka it kā nevajadzētu. Jā, šitam jau dizai ir apraksts. Loh, neceru uz aprakstu. Šis sējien, ugh, tu dirs, kas tas bija, jukaj. Kas tev bija? Sānis, ka es gāju, jukaj. Jā. A, mazo pirdienu to var pārdot, pareizi. Kur mēs to vairs liks? Kā jau sāk iet lielu dzīvu, tad jau ir, bļa, uzreiz 8 štuks naudu dabūt. Nu? Kukurūzē. Nav tehniku, ko tam nezinu. Presēsim ar presim. Bļāvi nostam, mies. Nu? Ā, nu šitas ir nokultivēts, jā? Šitā jā, laikam jārūbīt tādā veidā kā kombains iekšēt. Vai vēlos? Tur nav solver B. Es uzsēdos laikam, man izkārtīgi. Ok. Sējās normāli. Spied H-burt, parādi kā vai iet. Ā, izskatās, ka labi sējās. Normāls sējas, sakot, ir 9. Nu, nākamās algas. Tā, labi. Vajadu. Tagad jāgaida, ka tās stulbā raži izaugst. Šitiem 11. Es redzēju, ka pat tie modiņi, kur uztaisīt, tie ir zelīdi izskatās patiesībā. Kas? Nu, tie jaunie modi, kas ir jaunākie viņiem. Jā. Diezgan zolīdi, nu tāda grafiski. Aha, nu jā, es neesmu pievērsts tam galīgu uzmanību. Tūlīt jau pusi lauks jau būs apsēts ar 3 braucieniem. Jā, jā. Ā, tev jānomiglo, tev pasēst, tev ir pilns? Ir 7 braucieni. Vienkārši piekabēja vienu traķi vai go. Tikai zaļais ir mums tas tāds, kas ir jaudīgākais, vai ne? Esi brauks palīga! Tā, šito mazliet! Jā, jā, jā! Reku, man ātri ir! Bļēdē, man jau es arī tik pat ātram. Pasēc, viņš tikai raustās tur iet. Jā. Svītriņas. Tīreklis, nu. Šitam gan sūdīgi, kas bez kabiņas šitiem, bļa, arī savus izpūtai dūmus. Tas ir viens, kurā miglotāju brauks, arī nav īsti gudri, bļa. Bļa, visi noindē sevi. Bļa, pats galus atdodi, ka ir. Beigās mati neaugriežu. Jā, jā. Nav matu vairs jāgriež. Jāsku, jāsavērs nav. Jā, jā, noēd, nos. Ar raundu apiņu aizbrauc vienu reizi, da?
Un ja Toms lauks pasiesgus uzdīgu uzreiz. Man jaudīgs mēslības. Jaudīgs mīzies. Tad bļaļ iedomājies, kas man uz galvas darīsies. Mugura visa novauks. Varēsi no sevis sēnes vakt. Vispārēji apklus. Trūkst vārdu. Vaners. Kā bļa? Pesās gulē. Kamēr aug labība var pamiglot. Nemiglojas traktoru, bija arī putekļs. Noindē sevi vēl arī putekļs. A, kur tu liki putni biedēt? Es viņu rekur pārbraucu uz pāri. A, rekur viņš ir jokajot nabaks guļi, jokajot saulītē. Gozējās. Fireworkers brauc garam doma. Tam ir jābrauc pāri vai kā? Viņi tikai kuļi jokajādien visi. Čunčini tik pāri un mēs. Paņemsi visu? Nā. Vietām paņems, vietām nepaņems. Netraucē workerim. Viss kārtībā. Es damiglot gribēju visu. Šā. Šitais viss ir. Brauc! Ko tu? Spolē jau kaidu. Viņš izskatās, ka viņš braucot jau spolē. Paskaties uz tām riepām no sādiem. Tas skats ir tas. Tu ratā brauc. Kas tev notikas? Kāpēc tā? Es izbraucu caur šitiem te, caur silosu apakšā. Es nezinu, kāpēc viņš tā pacēla. Vīrzu norāli. Pagaidi, pamiņās uz otru pusi. Gaņo, ka nesanāks. Es tā gar pašu stabiņu nobraucu. Jā. Tā viņš man pacēla gaisā visu. Līdās. Nu, ir! Brau, doj, cik ilgi noturēs visu. Nu, tie viņš visu laiku jau, brau, tas ir ūdeni. man, es tās jūtu rāžu gatavu. Jā, tu vidās, es aizīšu malā. Aš tam vajag piekabu pieaģēt. Nu, jā. Kāpēc tam jau var āķēt, tas jau, a, nē, tas jau jādara, tu tur sēdiet. Jā, tas jau tu būs apsējis jau. Jā. Buļ. FS12 ne, FS11 ne, nevajag, ne. Jāslēdz uguņu laikam iekšā. Ar šitie izbrauk caur tai upē. Aha. Paķer laivu uz džampu, bet moši ka norēs. Viņam tās riepas tik platas, ka viņš varētu vienkārši pa ūdeni pārkāpēt. Viņam tas skaņa nemainās, ka tu brauc. Jā, viņam trrrrrrrrrrrrrr ir un viss. Jā. Tas ir ļarks tikus. Plak. Jā. Man tā truba patīk, tas izpūtais ir kaut kāds, bret, trīsmetrīgais viņam. Nu tā ir īstenībā, tu paskaties. Nevienā garāžā neiedzīsim. Tad es varētu stāvēt uz tās taburetes, ja to neaizstīk. Labi, davai, es šodien būtu. Ečuč. Šodien ir pietam. Lauri, tad tu apsties vēlēt tur. Jā. Noklusim šito lauku, un tad jau ies čučēt arī. Jāno mocība. Maiz jānopelna. Jā. Mēs jau diezgan šodien labi nopelnījām. Izskatās, ka tu nevar iestartēt to kombainu. Apjūts, nezinu, kur jābrūt. What the fuck? Ko viņš tik guļ, nekuļ?
kāds mūrs. Kaut kādas divas sarus paķēra un viss. Vai arī man te atkal vienkārši šitais te nav grafiks stāv. Nu, grafiks saplīs. Jo man rāda tur, ka ir šitais te, kad nav nopulcs. Kvadrāts. Grafiks pizdiet. Jā, karoši, te ir grafiks saplīsies. Jo te man rāda sākumā zaļu. Nu, man tādu nerāda, jā. Brauc iekšā un viņš visu puļ. Vienīgais tas, ka tas zaļais tur arī palika kvadrāti tagad. Ā, varbūt tas ir kaut kāda aizskauta tev, tā kad, nu, zin kā tu. Nu, jā. Man jau viss iet pa tiešo, tu jau jūti visu sāpi no manis. Jā. Es tu līdz sākt kaut ko rubīt iekšā uzreiz, būt, ble, ins pizdiet, nahuj! Es eju ar! Es atceros, jā, 17. Toreiz tikko bija parādījies. Jā. Un tad ir kaut kādi, nā, es tādu zinu pa tiem serveriem, tur laikāja, lodāja. Jā. Iegāju tur pie vieniem. Nezinu, laikam kaut kādi sīkie tur rubie nevarēja saprast. Diva tā tur mauc. Ko tev vajag tur kombainu, tur nopērk, zinu, visu. Kuļos, bet beigās es zēniem saku, ziniet ko, bret zēni, es pisu nafik, kas ir, es saku, nu, nevar paspēlēt, ko tu zini, viņš tā raustās, tur blin, citreiz apstājās, tad tur stāv sekundes jau kaidu, tad blin, es esmu 30 metri jau tālāk. Reizēm jau ūdenī noteikti. Es beigās saku, zini, es te pamēģināju kaut kādu pusstundu, es saku, piedodiet zēni, bet tā kā jau būs normāls internets. Tad padod ziņu. Nu jā, hosts jau to nejūt, jūt jau tie spēlētāji. Jā, jā. Ja vēl, ko mēs spēlējām 17. fēram pirms 19. ka bija, cik mēs tur bija savākušies uz manu kompu, un visiem, man nekādu problēmu visiem pāriem tekstūru lago. Jā. Tā vēl. Man jau tagad jau raustās. It kā, nu, frame jau neraustās, bet viņš tā kā nevar saprast. Jā. Pauzējās, iepauzējās ik pa brīdim tādā. Jā, reiķin, man streams vēl iet. Jā. Tā jau visā visumā iet, bet, nu, tad iepauzē ik pa brīdiņam. Pat dzirdēs to it baners pš pš tums grīts. Čau aizmīgi, jā? Jā. Tā liekas viņš... Vārbē. Kaut ko? Siekala tik notek plūpā. Tu vēl dzīvs? Bane? Jā. Tas jau izklausījās pēc pupiņu vairāk. Jā. Pupiņš parasti ignori ieslēdu un visu. Pupiņš viņš čatā uzrakstīs, ko tu, bļa, teic? Žēl, ka te nav albi, tad tur būtu ignors tikai uzreiz. Tas savus tos vazikus būs iepirties jau iepēdi. Varēs šisti taisīt šito medpunktu vaļā. Medpunktu? Kāds sakar? Nu viņš ir šitos tētos ātros iepirces, tos vecos vazikus. Nu to jā. Attais savu medpunktu, iepēdi. Jā. Albatros un... Veselība. Albatrosa veselība. Albatrosa krusts. O, jā! Sarkanais albatrosa krusts. Sarkanais albatrosa krusts, jā. Sarkanais albatrosa krusts. Atnāk, bet uz slims es tāds uzrakst. Nosaukums. Nē, viņam jābūt tad sārtais albatrosa. Jā.
Nu, jāgaida, jākal jāgaida. Auka, bļa. Ha, sējais jau jāpārliek, tas jau būs pabeidz, pareizi. Jāliek šito lauku jau sēt jau, bļa. Cūģis, bļa. Tā, kur ir, bļa? Atais, ā. Tā nebija tur nekā varēja trubu izbāst, no. Trubu, bļa! Reiz izkraus ārā. Nu jau, man tā liekas, koši pēc varbūt pilns, ne pilns. Ja kāpēc jūs astoji tikai? Tak es jau piebraucu. Vai nomas. Pam. Nu, daudz fāra, bļaļ. Braucam uz next lauks. Daudz fāra, jā. Bet es jau labi tie motori, nezgā. Daudz fāriem? Jā. Nezinu, man nekāda pieredze viņiem nav bijusi. Man liekas, ka viņiem merša motori. Jā. Man tas būs. 69%. Blin, bet šitie nesalīdīs šitais fatums. Interesants skaitlis. 69%. Jā. Ej, karoči, es aizdzīšu, tāpēc, ka jā. 100 punkti nesalīdīs. Kamēr aizpildīs ar šito. Tu, bļā, iedomāji, šitie pīzdai vajag kultivēt, bļaļ. Jā? Jā. A, devin, jā. Nu, blin, aprakstā jau nekā nav, bļaļ. Skūces, bļaļ. Izrādās šitajā galā veseli strīpi vēl jākuļ. Nu, tur bija, jā, jā. Viena tur tāda nenogatavojusies. Bļeta mums ir jākultivē, izrādās. Mau. Pīpela, bļaļ. Nē, kulvā, nē, sēj, tu jopanais workeri. A, klausies, nē, mums traķis nesanāk kāds. Uzpildi naudu, lai man sēmašīna nokrīt aizmirs izslēgt. Es līdās būs. Es gadrīz pildā robā aprauc, kamēr tu ar to purkšķi aizbrauks. Bet tas izpūtais vienkārši čista, bļaļ. Tik asimetrisks attiecībā pret to tehniku, bļaļ. Plāņš. Tad čista fortums ir tev par savu trūdu. Tieši tas pats. Ā, mēs jau pareizi, mēs varam pārdot sarkano pļurēbu. Jā, jāpārdot sarkanais pļurēbu. O, nāk piķ. 14 tūks vēl par pļurēbi. Ā, mums īstenībā nākuļ to ar klaru nevajag. Tāpat, ja pirksta pirks lielāk. 4 štukas vēl. Snieglāps mums tad vajag. 500, nu labi. Ei, šitas lauks, ko viņš nu pat apsaid, tas jau ar sadīgi. Tas ir bezgalīgs darbs. Te jā, te vienkārši, es nezinu. Iedomājies, kā tev visu kartu, lai apsaid. Nu, multiplayeri mošo var. Jā. Bet tā, ko ar to traķi tā daram, tā? Nu, vai kādu normālu traķi paņem? Tā, jāskatās, tā mums ir 186 štukas. Tā, 170 štukas ir šitāds pats. Viņam nav nevainas punkti. Nā, tur tā jaudas atšķirība, tur nahvi mums tagad nav, tik daudz nebūs jāņem vieni. Nu jā, tur tik vienalga, tagad ņem kultivātors tik virsū stāvēs. Tā kā jau. Jā, man tā liekas, es pa tālum redzu, ka tas gals arī ir gatavs. Jā, ir. Es kā reiz tagad piebraucu. Bet nu šitā galā nevar sāk kultivēt, jo te jānokuļ tas mazais pļurē. Nu, davai es ar zaļo aizvokšos. Tev jau kā startā nolicu. Fiks aizvilkšos to svītriņš. Bija iekāp tajā zaļajā mazajā traķi. Pamēģini pārlikt no savu kombainu uzreiz uz tam. Net kruīs kontrola aizmirs ieslēgt.
Tāds uzsitiens pa ausīm uzreiz. Kas sāk tur šito burbulu un ar griezt. O, olot! Tad savīt, ka rokām uzgriezi. Patu reāliņas uzgriezi. Mēram. Divu reizi būs jābrauc. Man te būs kāds 5 reizes jābrauc. Nē, ko es diršu? Jā. Es gribēju ne pacelt hēderu ar B izlaišu šneku, blē. Huj. Jā, jā. No, bet šo ir tavai. Davai, davai, tu jau tur tāds žēlīgi izklausies, pizdēts jau. Jau guļ jau. Sej jau. Beļķ uz datoru. Klaviatūru noslīgu. Glāb mani, es slīkstu. Tā pirmā svītra ir nosēta vai nokultivēta, es tā nesaku. Nosēta. Nosēta jau, jā. Tāpēc, ka es tur biju uzars. Ah. Es vienkārši ar klāt lielāku lauku, domā. Bet sapratu, ka to trīnieku tur ir pizdiets variants. Man liet laika prasa. Tur ir jāpērk uz ēstaks, tur. Kurš tas bija? Seškorpus vai, jā, seškorpus. Vienīgā informācija te ir tāda, ka sešskorpus arklam, ka vismaz vajag kā minimums 900 kg atsvar priekšā. Jā, jā, jā. Vismaz kāda svarīgi informācija. Svarīgi info. Pie dīzes jaut galvenais, kā atsvars ir priekšā. Jā, tas ir. Galvenais kā atsvars. Nobrauks uzdaču, lai viņš tik kultivē. Vesela tonna ar graudiem būs jūkēdā. Jā. Man jau tonna 300 ir jau te. Tā. Ja iekāp uzreiz, uzsita, blē. Starters ieslēdz, blē. Tā. Kajakša ir tev. Viņi nevar pierast šitajā spēlē pie tā, kad visa pasaule līdzi griežās. Mm. Traktors kustās ar tevi visu tur, ka sāk ratīties. Visa pasaule lupatās. Tā jau var bēbien noķert. Jūs slimības sēd pie kompi un čista bļūtīt. Klaviatūra noslīgus. Ko tu dari fernu spēlē? Пошёл залезть, говорит. Похуй. Где это? Мана карты, маны нотеньку. Кам-то я укасты. Я с тобой нотеньку. Nē, es domāju, ka tu brauc ar traktoru pirms zaļā gaisa, vai ko tu bīnēji par to ķip?
jūtīsimies. Blin, bet ir nereāli šitā te jūžīgā raža. Skaitams sagatiņās gandrīz vai jābrauc atpakaļ tur, kad nu, ir silosā jau atkal jās. Jau, jau zied jau! Izskatās. Pa gabalu, jā. Kamēr aizbrauks jau jākaļ jau. Tā vispār izskatās, ka tam... Šitam zikā, tur vispār vēl tās sutkas paiet, tad te vienkārši saule vēl nenorietēja jau prediem un divu reizi rašu novāca. Lēd, tas ir vizdēts. Sutkās divu ražas jau. Glīn. Višku pa skarbu. Oši pēc pasaules rekordu. Bļa. Tiksim Guinness grāmatā, bļa. Gan drīzē, jūkai. Nē, vēl zaļš, jūkai, tu vēl nav. Nakts tā nav, bļa, nav saules gaisma tā. Jā, jā. Nā, vēl zaļš. Visā, mētājies. Sterva, bļ. Čik, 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 palaida ar puskaču, ka... Ar šito var aizdzīt, nodot un tad jau. Jā. Šim vakaram pietiek, tad jau. Jau diezgan normāli. Jā, tagad ir vismaz kaut kas iepelnīts, kaut kas nopirkts, tāds nopietnē. Viss datori jāatstāja, lai streams iet workerīt, lai workers strādā. Uzliet uz visiem laukiem workers un gulēt. Jā. Nekas jau nesanāk. Mhm. Fiksi tie, kas darbus vēl apdarītu, kombaini pilni stāv un viss, neviens man... jau neko projām neved. Jā, man prasās uz skrūlīt ieslēgt uz āģi. Jā, man... Jā, jā, pamēģini, moši iedzēst. Tā kā tā. Šitam jau diez vai būtu, nē, nav dzirdēts. Cipa, ka šitie te jau 11. Varētu kokas gāst. Jā. Man, nu, viņam gan jau, ka skripts neļautu. Nezinu. Jau viņam tādu. Diezinu vai. Kad cipa 15. Rekur, nu, viņi uztaisīja to modu. 13. nevis 15. paši pēc sevi bija jauz. 13. pareizi, jā, uztaisīs. Te jau 11. nogāzīs koks spēli nokrašos. Iedomājies, kā tad tas koks krīt? Pasaule krīt ap koku? Droši vien, ne, tu to 11. fermu, jo tu neko nevar zināt. Ā, tas lauks būs jānomiglo pareizi pēc tam. Kaut kad jāatcerās, kamēr nenodīkst. Jā. Ja šitie jau būs. Jā, šitie ir jau. Ļoti skaists nu debesis, jau... nekas nekustās. Galvenais tās debesis tāds, ka tu ir tās bries sūdi, okay, tad sajūti gāzīs vai kas būs jau ampurās. Jā, vienā pusē ir diena, otrā pusē jau mēnesis spīd jau. Viss šķībi notiek galīgi. Bet es to saku, bļeģi, sutkās divu ražas, okay, tas ir galvenais, kad reāli novākt. Nav jātiņ laiks galvenais, tik maudz, ne? Nu, te čista slapja mugurum, ne? Nu, te ir uzlikts, sagad, četreiz laiks vienīgais tas. Jā. Četreiz, tas man stāv orģināli, es viņu nemainu. Kā viņš stāv, jā, jā. Tā viņš stāv. Bet tas jau, vai tad ir laika, kas ietekmē ražas augšanu? Vai tas ir tīri laika, tikai dienas, cipu? Ā, man tā liekas toču, ne? Nu. Es kaut prāt, Jā. No kuriem trīs katliem sveces ir izskrūvētas ārā, nu, un tā viņš tā uz viena rūc un uz tiem pārējiem vienkārši... Nul emocijas, ble. Jā. Labi, skatītāji, kas vēl skatās, paldies, tā jau tiksimies. Iespējams, rītā varbūt 19 fermas sašķtukosim kaut ko. Sašķtukosim. Un tā. Tā kā...
skatītājiem čau!